Labvakar, Cēsis! Labvakar! Labvakar! Kur jāskatās? Ko? Ok, runāšu uz turieni, būs drošāk. Labvakar, dāmas kungi, Sarunu festivāls Lampa noslēguma pasākums Cepiens ir klāt! Juhu! Devītais gads pēc kārtas. Nu, vai tad vēl viss nav izrunāts? Es domāju, ko var runāt? Dāmas un kungi, es gribētu, lai jūs labi skaļi uzplaudējat galvenajam šī pasākuma vaininiekam, kuru es aicinu šobrīd uz skatuves. Dāmas un kungi, Sarunu festivāla Lampa direktore Ieva Morica! Labvakar, Lampa! Divas dienas tūkstošiem cilvēku un sarunas par būtisko. Mēs visi baudījām viens otru kompāniju un šo skaisto Cēsu pilsētu. Taču nekas nerodās tukšā vietā un tāpat vien. Lai lietas notiktu, ir kādi, kas strādā, kas iedod savu sirsniņu, savu mīlestību, savu prātu, savu darbu. Ja jums patika šīs divas dienas, es gribu lūgt jūs, lai jūs man palīdzētu pateikt lielu, lielu paldies tiem, kas radīja Lampu. Paldies pasākumu rīkotājiem par gribēšanu darīt. Paldies visiem mūsu atbalstītājiem par ticību Lampai. Un paldies Lampas komandai. Tik gaišu pasākumu var radīt tikai gaiši cilvēki. Paldies Ievai! Kolosāli, kolosāli. Pirms es aicinu skatuves cepināmos un arī cepinātājus ātri izskriesim cauri, kopš pagājušā cepiena, kas pa gadu ir noticis. Ja? Mazais rīkaps ātrais. Saimas vēlēšanas notika. Kolosāli bija, atceraties? Tātad, izstāstīšu, kā mums gāja, un attiecīgi, ja jūs atbalstāt to, ko es saku, kas notika, tad uzplaudējiet, lai saprotu aptuveni, kas tu pa elektorātu mums ir sapulcējies. Tātad, unikālas vēlēšanas nevis tā, ka deputāti krīt ārā, bet partijām. Partijām izlido. Paristi aizgāja pa pieskari. Ok. Konservatīvie. Un ko neteiks, saskaņ arī. A nosaukums za to vissirsnīgākais. Pareizi. Jā, nu vēl kas ir noticies, pavisam svaigi. Mums būs tūliņ jauns prezidents. Jūs ko? Jā! Bet, es īsti neredzu līdz galam pamatu priekam, dāmas un kungi. Es noklausījos, var cevēt pēc ievēlēšanas, prezidents tradicionāli dodas uz Latvijas radio un tur viņam ir intervija. Es noklausījos to interviju, viņš reāli zina, kas tas ir, kur viņš ir pieteicies. Viņš zina, kas viņam būs jādara. Un man liekas, ka viņam ir plāns, kā to izdarīt. No komēdijas viedokļa vilšanās. Jo visi iepriekšējie tomēr strādāja mūsu labā. To. Nu, būsim godīgi. Nu, te es neko labu neredzu, bet nu kā ir, tā ir. Ņemsim par labu. Jā, vēl viena lieta, mums iepriekš ir bijuši daži ļoti tādi spēcīgi un redzami pilsētu mēri, un mums, nu, protams, viss zina Lemberga kungu, Ušakova kungu, un beidzot mums ir piepulcējies vēl viens, Helmanis. Kurš to būtu gaidījis? Nu, mazā klusā ogre. Paskat, kāds iznāca ārā. Kolosāli. Un cilvēki var runāt par viņu viskaut ko, var teikt viskaut ko labu, sliktu, bet tik daudz par porcelāna mākslu mēs nekad neesam runājuši. Tā ka kaut ko labu viņš ir izdarījis. Tak lielākā daļa nezināja, ka tur ir kaut kāda tāda māksla. Jā, vēl viena lieta, ar ko es šo apskatu gribētu arī noslēgt. Protams, ka nu, notiek nopietna reorganizācija un padomju mantojuma dekonstrukcija, tiek noņemti pieminekļi, tiek pārsauktas ielas un tā tālāk un tā joprojām. Mēs zaudējam uzvaras pieminekli. Lūk! Jā. Labi. Es saku, zaudējām it kā, ka izklausās, ka es nepiekrītu. Es piekrītu, forši, ka noņēma, bet es nepiekrītu veidam kā. Un es gribu izstāstīt savu versiju, kā tam vajadzēja notikt. Nu, labi, te man vajag bišķi tādu ieskrējienu, lai jūs saprastu visu to kopā. Tad paņemsim bišķiņu apakaļ. Atceraties, pa ko es runāju, par uzvaras pieminekļu nojaukšanu.
Ja, bet paņemsim bišķiņu apakaļ pandēmiju. Pandēmijas laikā es dzirdēju vienu stāstu. Latvijas radio bija ziņa par vienu vīrieti, kurš ir antivaksers. Ļoti nopietnas antivaksers, tik nopietnas, ka izšķīries no ģimenes. Visi, paldies visiem, jūs nē, mēs esam citā frekvencē, es jūs nelasu vairāk. Ja, paldies, es ar jums nedraudzējos. Tad šis pats kungs minētais, vienu nakti viņš ir izdomājis, ka viņam vajag propāna gāzes balonu. Propāna gāzes, nu naktī velns viņa zina, kāpēc viņam vajag, bet nu ko vajag. Tā antivaksara ceļa ir neizdibināmi. Var sakot, cilvēkam vajag, tad vajag. Viņš aizbrauc uz vasarnīcu pakaļ propāna gāzes balonam. Tas ir laikā, kad ir komandants stunda, tātad naktī nedrīkst būt ārā. Viņš aizbrauc pakaļ tam balonam, paņem balonu, ved mašīnā, brauc pakaļ. Viņu aptur ceļa policija. Šis ir īsts stāsts, es to nezdomēju. Viņu aptur ceļa policija, saka, nu, nedrīkst braukāt naktī, tur ir komandants stunda. Kamēr viņam šo stāsta, viņš aizdedzina balonu. Balons uzsprākst. Viņu izsit ārā no mašīnas. Viņš pieceļās. Un skrien uz policijas mašīnu, mēģināt to nozakt un aizbēgt. Un ja jūs sakat, ka viņam nav dabiskā imunitāte, tad es saku, ka šis čalis varēja nevakcinēties. Viņam reāli ir iemesls tam. Pamatots iemesls. Un tā bija kaut kādas runas par to, kā pārbaudīt, kuram vajag vakcinēties, kuram nevajag. Lūk, jums ir tests. Man ir ļoti spēcīga dabiskā imunitāte. Reku, balons rokās aiziet. Pārbaudīsim. Kur problēma? Jā, lūk. Nu, tātad, atgriežamies pie uzvaras pieminekļa. Uzvaras pieminekļa pamanām, ko vajadzēja izdarīt. Vajadzēja smuki nozāģēt apakšā, tā kā tādu sēni, nolaist lejā. Es nezinu, kā to var fiziski izdarīt, es neesmu viņš, es esmu komiķis, ja? Tātad. Bet ideja ir ģeniāla. Bet, tā. Nolaiž smuki lejā, aizvelk līdz Daugavai, ielaiž Daugavā un pludina, cik tuvu var uz Maskavas pusi. Tad izvelk ārā, aizvelk līdz sarkanajam laukumam un uzdāvina Kremlim. Saka, re, kur jums uzvars piemineklis? Šie priecīgi. Visi svinētāji var braukt uz Maskavu svinēt. Kas pa ballīt? Mekai nav jābūt katrā pilsētā. Meka ir viena. Ja? Lai, ka visi sapulcējās un svin. Un šādi mēs būtu atrisinājuši arī karu Ukrainā. Visiem jau ir skaidrs, kā? Nē, vēl nav. Ok, tātad uzvaras piemineklis ir Trojas zirgs. Putins nāk uz atklāšanu, a tur iekšā mūsu čalis ar balonu. Nu. Uz šiem pašiem aplausiem, dāmas un kungi, sagaidām cepinātājus. Dramaturģi Ānete Konste. Aktieris Jānis Kronis. Oficiālais Eirovīzijas pārstāvis Latvijā. Edgars Bāliņš. Un komiķis Rudolfs Kugrāns. Tā. Tātad ātri izstāstīt, ja jūs gadījumā neesat no pazīstami ar šo četrotni burvīgo. Ātri izstāstīt, es visu laiku domāju, kā viņus tā pieteikt un ko par viņiem izstāstīt. Bet tad es braucu uz šeien, šodien pa dienu braucu uz Cēsīm un notiek saraksti. Jo pat 12. pa dienu mums bija ieplānota tāda maza sapulcīta, kur mēs apspriedīsim, kā te vakarā visu līdz galam norisināsies. Ja? Un pa dienu es braucu šeien un notiek saraksti. Tātad, lai jums būtu skaidrs, kurš ir kurš. Protams, ka tajā brīdī, kad tiek paziņot, atgādina vēlreiz, ka sapulce ir 12. Kugrēns jautā, kur notiks? Tā, nu, par Kugrēnu tik daudz būtu skaidrs, ja, vārds sakot. Ejam tālāk, mēs uzzinām, ka skolas ielā notiks. Anete precizē, ka lielajā skolas ielā, nevis tajā mazajā. Tad noskaidrojas arī, ka Anete kavēs, bet viņi to neuzraksta vienkārši, es kavēšu, tā uzrakstīju es, ja, vienkārši. Puisis no Latgales. Anete uzraksta. Es ceru, ka es paspēšu. Pasūtīju pirms 15 minūtēm brokastis. Viesmīle vairāk kārt izstāstīja, cik viss viņiem ir svaigs un top no nulles. Tāpēc nekad nevar pateikt, pēc cik ilga laika tas būs gatavs. Tas būtu īsts raksturojums par Aneti. Un, protams, tam pievienojas arī Bāliņš, kurš arī vēl brokastojot, bet, nu, jūs redzat, nu, tas nav liels ēdājs tādā ziņā. Kamēr viņš tur tos savus četrus lazdu riekstus nolocīs, tad viņš kavēs, bet ilgi viņš nebūs. Nu, un Jānis Kronis, protams, ka bija 30 minūtes ātrāk jau klāt. Un visam jau izgājis cauri. Tas būtu par mūsu cepināmajiem, cepinātājiem, bet tagad sagaidām ar vētrainām ovācijām cepināmos. Zemkopības ministrs Dizis Šmits! Eiropas parlamenta deputāts Ivars Ieps! Saimas deputāte Ramona Petrāviča. Izglītības un zinātnes ministre Anda Čakša.
Kamēr jūs ieņemat vietas un iekārtojaties, iejūtaties, tā mums izskatās. Ātri atgādināšu tātad cepienu noteikumus. Par katru no četriem cepināmajiem izteiksies trīs no četriem cepinātājiem. Tam sakos atbildes runa no viena no četriem cepināmajiem, vēlams no tā, kurš tika cepināts. Ja kāds cits grib izteikties, var, bet nav ideja, tā nav pareiza. Tātad, kas jāatzina cepinātājiem, cepiens ir komēdijas MMA. Visu joku veidi ir atļauti, galvenais, lai ir smieklīgi. Kas jāzina cepināmajiem, cepināšanas laikā vēlams ir smaidīt. Ja? Visu laiku smaidiet un smejieties vietās, kur smejās skatītāji. Varbūt tas neliekas tā kā dabiski, vai drīzāk liekas pretdabiski, bet mums rāda tiešai, da izskatās baigi labi, šis ir pārbaudīts. Tātad, jā, un vēl atgādinu, protams, ka apvainošanās ir paredzēta tikai un vienīgi iekšķīgai lietošanai, uzkāpjot uz šīs skatuves, jūs esat piekritis jebkam, kas sakos. Sākam ar pirmo cepināmo Ramona Petrāvičā un pirmais cepinātais Rudolfs Kugrāns. Uzreiz pēc tam, kad būsim apskatījušies video. Nu, kaut ko man vajadzēja sajaukt, baigi labi gāja. Ramona Petrāviča, bijusī labklājības ministre. Kļūstot par ministri, Saeimas deputāta mandātu nenolika, apvienojot abus pienākumus – ministra un deputāta. Pēc ministras darba beigšanas preses konferencē Ramona paziņoja, ka labklājības jomā viņa kā ministre izdarījusi vairāk nekā citi 10 gadu laikā. Covid-19 skeptiķe un LGBT kopienas tiesību skeptiķe. Kā viena no savām prioritātēm deputātes amatā izvirzījusi sieviešu tiesību aizstāvību. 13. Saeimas vēlēšanās veiksmīgi kandidēja no Kaimiņa un Gobzemi partijas saraksta. 14. Saeimas vēlēšanās startēja no Latvija pirmajā vietā saraksta, arī veiksmīgi. Šobrīd 14. Saeimas deputāte. Tas būtu par Ramonu, dāmas kungi, jo aicinu pirmo cepinātāju. Tagad gan Rudolfs Kugrāns. Jā, aplausi Jānim Skūtelim, kurš šodien vada aplausi. Čau, Ramona. Fantastisks džempers, negaidītai apģērba izvēle. Super. Vispār, man ļoti patīk jūsu partija, vakar Šlesters šeit bija, un viņš bija ierelicis storiju, ka tā kā, ha, pārsteidzu lampu, bet ja viņš bija uzaicināts, tā kā tas nav super pārsteigums, tā kā, es kā savās kādzās, ha, pārsteidzu sievi. Jā, bet jums ir būt grūti, Latvijā pirmajā vietā ir būt grūti, jo visi visu laiku pret jums taisa provokācijas, arī no vakardienas lampas Šlesteram ir, ka varavīksnieši pret mums atkal taisa provokācijas. Jā, tas ir tas, ko geji visu laiku dara. Viņi satiekās un tā, ja, ko Latvija pirmajā vietā izdarīt? Tas ir viss, par ko viņi domā. Tikai ieriet jums, jā. Bet Ramona Petrāviča, šajā man ir 8. Gads politiķa cepienā, ir pirmā reize tavu bilžu dēļ, tava satura dēļ, ka es pirmo reizi par politiķu informāciju meklēju inkognito cilnē. Es negribēju sabojāt savu vēsturi. Jā. Un es porno skatos parastajā cilnē. Jā. Nē, bet Ramon ir nopietna politiķa. To var just, ka tu ieraksti YouTube Ramona Petrāviča, kādos raidījumos viņa ir un ar ko viņa runā. Piemēram, par vakcīnām, vai to vajag vai nevajag, viņa runāja ar nevienu citu kā aktieri Andri Bērziņu. Jā, protams. Kurš vienkārši teica, šļirces ir slikti. Jā, jā. Ar Mārci Jencīti tu runā, piedalās tādos dziļos politiskos raidījumos, kā vakariņš ar savējiem. Iet intervijās raidījumās slavenības bez filtra pie Naura Brikmaņa. Nu, ļoti nopietni. Jā, super nopietni raidījumi. Jā. Bet man patīk, ka Ramona ar savām bildēm, tu domā par visiem saviem vēlētājiem. Piemēram, es skatījos tos bildes, tu piemēram domā arī par cilvēkiem, kas strādā autoservisā, lai viņiem ir bildi ar tevi, ko uzlikt servisā. Lūdzu bildi. Vai ne? Šī ir bilde, kas stāv Smiltenes autoservisā Aigariņam. Tā, kā. Tā ir tā bilde. Jā. Bet šajā raidījumā pie Naura Brikmaņa slavenības bez filtru notika daudz svarīgas politiskas lietas. Piemēram, tu zaudēji nevainību jūras zāļu ēšanā kopā ar Nauru. Tas bija interesanti. Un tad viņš tev uzdeva jautājumu, cik tu nopietni attiecies pret statusu seksīgākā politiķa Saeimā. Un tu teici, ka ļoti nopietni, tas ir liels tituls, pret kuru nopietni ir jāattiecās, ir jābūt visu laiku skaistai un jādomā par sevi. Žēl, ka tu tikpat nopietni neattiecies pret titulu labklājības ministra. Jā.
Un vispār var redzēt, ka tu tiešām domā par, tu esi par sieviešu tiesībām, jo tu priecājies par citām veiksmīgām sievietēm, vai ne? Kuras ir tīkuši piemēram par viņu lielajiem darbiem, ko viņas ir izdarījis. Piemēram, tu biji priecīga, ka Somijas premjerministri sieviete. Un vienīgais, ko tu pateici slavnības bez filtra, viņa ir drosmīga politiķa. Viņa vienreiz uz darbu atnāca dziļā dekoltē, jā. Wow! Un tu teici, ka tu viņai aizsūtīji bildi ar sevi dziļā dekoltē. Tu, man liekas, izmanto katru brīdi, kad aizsūtītu kaut kur bildi ar sevi dziļā dekoltē. Jā, man patīk, ka tu aizstāvi arī savus senčus, it kā viņiem rīt būtu jākandidē partijās, kaut kādās vēlēšanās. Piemēram, tu runāji par savu tēvu intervijā ar Jencīti, un tu uzreiz, it kā viņam arī vajadzētu vēlētāju balsis, aizstāvēji viņa darbu mežsaimniecībā. Lūdzu video. Paralēli mājasaimniecībai profesija mammai, tētim. Tētis bija mežsargs, un viņš arī visu, principā, visu savu mūžu strādāja mežā. Un tās bija ļoti, ļoti godprātīgs cilvēks. Man pat, es nezinu, vēl gadus desmit apakaļ teica, ne, nu tev nu gan tēvs, ja, nu bija mežsargs, jo tad tu varējāt uzaugt koka mājas un ko tur uzcelt. Ja viņš nevienu baļķīti, nevienu pagali nepaņēma no meža, tas, kas nav atļauts likumīgi. Jā, nu aplausi tēvam nevienu baļķīti. Nekas nepasaka par to, ka viņš tāds bija godīgs, ja tu tā kā to uzreiz piemini. Rudolf, tev mamma ir skolotāja. Jā, bet viņa nevienu reizi nav ņēmusi naudu no skolēna vecākiem par atzīmi. Nekad! Nekad. Jā, citiem cilvēkiem patīk fočoties pie visādām skaistām lietām. Tur tā kā, o, Cēsīs sauriets jāfočējās, o, Pīzas turns jāfočējās. Ramona nepalaiž garām nevienu iespēju nofočēties pie cilvēka nelaimē. Viņa brauc tā kā, o, seniori, nabadzīgi bildējumies, o, sieviete gailenes bez naudas jābildējās. Citi rapšu laukam tev sieviete ar gailenē, bet tu arī teici, tev nepatīk, ka tev visi pārmet, ka tu to dari tikai pirms vēlēšanām. Tāpēc tu ieliki video veco ļauži kaut kādā pansionātā un bildi, un tur ir apraksts līdz vēlēšanām vēl 2-3 gadi. Nekas nepasaka, tas ir no sirds, ja tu sāc ar to, ā, jā, bija arī veco ļauži pansionātā. Es iedomājos, kāda bija tā saruna ar pensionāriem, tā kā tev ir izlādējies telefons. Jā, es jums noziedošu naudu, bet kādam jādod lādētājs. Man vajag storiju. 2-3 gadus pirms vēlēšanām. Nesen tu biji Ēģiptē, vai ne? Tu esi brauc 2 reizes gadā. Neiet, nemazam tik sūdīgi tev, jā. Un tu biji priecīga, kad viens ēģiptiešu vīrietis tev gribēja nopirkt pa kamieļiem, vai ne? Jā, tā kā tu pirmo reizi ārzemēs, viņi to saka visiem. Tas ir tā kā aizbraukt uz Parīzi un priecāties, ak, Dievs, tas ielu mākslinieks gribēja uzzīmēt tieši mani. Viņš teica, ka man ir labi vaigu kaulu un labs dekolte un tikai 80 eiro. Tas tāpēc, ka vīrietis ieiet mauku mājā, ak, Dievs, viņi uz mani skatās. Viņa mani ir ieķērusies. Jā. Bet starp citu, tu pārkāpi savas vērtības, jo es dzirdēju, ka tev otra mīļākā izklaide Ēģiptē bija peldēt ar delfīniem. Vai tu zināji, ka delfīni mēdz būt geji? Viņi neapdraudē tavas laulības? Vai tu izvēlies, nē, šis delfīns nav gejs? Šīros pazīst, viņš ir tik hetero. Jā, tev nepatīk praids pārāk, tu to sauc par 107 dzimumu seksa festivālu, jā. Drausmīgi pretīgi iestādē. Un tu teici, ka pagājuši, kad tu vāc paraks, lai atceļ praidu, un tu teici, ka viens no iemesliem tur izplatās pērtiķu bakas, vai ne? Kas vēl teica par kaut kādu cilvēku grupu, kad viņi ir slimi? Ā, jā, tā kā Varšavas geto veda ebrejs teica, o, viņi visi ar tīfu slimi, jā, tā kā, okay. Tā teica! Kas? Nu jā, tas bija Hitlers, come on! Sanāks mēs! Bet jā, bet ja tev ir bail no praida, un tad, kad tur izpildās tās pērtiķu bakas, es tev ieteiktu šobrīd masku un izsargāties, jo lūdzu bilde. Kronis ir vienraža maskā, mēs visi bijām praidā. Diemžēl, tā kā tev vajadzētu, un tāpēc es parūpēšos, lai tev viss ir labi. Gumijas cimdi, prezervatīvs un maska, lai nav Ramonai pērtiķu. Un pats pēdējais, ko es gribēju pateikt, kur Ramona nav melojusi, ir tiešām drausmīgi blakus efekti no vakcīnām pret Covidu. Un viņi ir viens no smagākiem gadījumiem, jo viņi savakcinājās pret Covidu, kļuva par antivakseri un šos izvēlējās par saviem cīņu biedriem. Paldies! Rudolfs Kukrants!
Labi, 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 labi. Ejam tālāk, ejam tālāk. Bildēties cilvēkiem patīk pie skaistām lietām, bet ko Rudolf darīt, ja tu pats esi skaists? Pareizi. Nav gadījies, ne tev tā. Mana ikdiena. Tā. Otrais cepinātājs, Anete Konste. Sadod. Labvakar. Ramona ir ļoti tradicionāla sieviete. Viņa ir precējusies ar vīrieti, viņa ir bērni, viņa nelieto datoru. Viņa svarīgs dzīves lēmums pieņem zīlējot kartīs. Un viņa zina savu vērtību kamieļos. Un Ramona kādā intervijā stāstīja, ka vīrs, lai viņu aprecētu, devis viņai 7 gadus pārbaudes laiku. Un izklausās, ka kļūt viņai par sievu bija daudz grūtāk nekā kļūt par labklājības ministri. Un vispār liekas vareni, ka Ramona savu atšķirīgo ideālu dēļ izstājās no KPV-LV, lai iestātos Latvijā pirmajā vietā. Tas būtu tā kā es ētisku apsvērumu dēļ izvēlētos neēst gaļu, bet sākt slapkavot. Bet labi, pārēsim pie kaut kā skaistāka. Jūs, piemēram, zināt, kas ir Latvijas himnas vārdu autors? Nu, Ramona arī zina, paskatīsimies. Latvija, nosauciet Latvijas himnas autoru. Arī jums ir iespējas? Nē. Jā, tev ir jādod varianti. Bez variantiem. Nē, tev ir jādod varianti, tad mēs varam zāles palīdzību lūgt. Tā tā var, Mārtiņš Brauns vai Kārls Baumans? Nu, Kārls Baumans droši vien. Ko tu mēs tad citi? Jā, pareizi atbild Kārls Baumans. Tad Ramona uzzināja Latvijas himnas vārdu autoru no Kaspara Kambalas redzījumā vakariņš ar savējumu. Un vispār šis redzījums ļoti interesants. Tur slaveni cilvēki iet pie neslaveniem cilvēkiem ciemos, un viņi sākumā iet dzīvoklī, un tad viņi mēģina uzminēt, kas tajā dzīvoklī dzīvo. Un Ramonai tur ļoti interesants minējums. Paskatīsimies. Sieviete, bet te ir ļoti... Nē, bet datori. Diez vai sieviete. Pārši. Diez vai sieviete, ja tur ir dators. Laikam sieviešu tiesības lietot datoru Ramonai vēl jāizcīna, tas vēl priekšā. Bet vispār Ramona šķiet tāda maiga, ētriska būtne, vai ne? Bet klīst baumas, ka tā ir tikai viņas publiskā seja. Patiesībā viņa mēdz būt diezgan skarba pret saviem darbiniekiem, padotajiem. Un ir diemžēl noklīdis viens video, kur tas ir redzams. Nekad. Paskatāmies vēlreiz, man liekas, foršs viņš bija. Zaķi, tās ābeles grauz nedrīkst, negrauzīsi vairāk ābeles. Nekad. Nabaga zaķis, vai ne? Bet vēl paskatīsimies vienu interesantu attēlu. Lūk, Ramona piketā par bēgļiem ar uzrakstu Asia for Asians, Africa for Africans and Europe for Europeans. Ramona, cik es zinu, jūs esat no Auces. Ko jūs šeit darāt? Cēsis for Cēsiens! For Auciens, Auce. Bet Ramonai vēl visādi interesanti viedokļi, to starp par laulību institūciju. Paklausīsimies. Tagad civilās savienības likumā par civilo savienību var atzīt arī viens man pāris. Bet ir valsts, kur ir atļauts pašam ar sevi aprecēties. Ar kaķiem var precēties, ar lustru, kokiem. Ramona, es jūs šokēšu, nav tādu valstu pirmkārt. Labāk, es jums jauzinu no manis, nevis no Kaspara Kambalas. Bet man vispār patīk šāda hiperbolizācija arī. Ramona, cik es zinu, jums mājās ir bezspēlēns kaķis. Nu, pliks, arī diezgan netradicionāli piekritīsiet. Jautājums, kas tālāk? Pati plika pa ielu staigāsiet? Kā mīļus izģērbsiet plika? Tā kā, nu, es domāju, ka jāizliec turēt tādu kaķi, jo, nu, sazina, kas var ienākt prātā un līdz kam tas var aiziet.
Bet man patīk, man cepienu beigās parasti kaut ko novēlēt politiķim, un šoreiz Ramonai es novēlēšu ar, nu, citējot viņu pašu, paskatīsimies video. Jo labākā dāvana Latvijai ir tās cilvēku mīlestība. Jo tikai tā, mīlestībā bez nosacījumiem, mēs spēsim saglabāt savu valsti Latviju. Mīlēsim bez nosacījumiem arī gejus, bēgļus un bezspalvainus kaķus. Paldies! Anete Konste, paldies! Sievietēm datorus! Labi, ne uzreiz, bet nākotnē kaut kā. Trešais debinātājs, Jānis Kronis. Jūs labprāt. Jāni! Labvakar, labvakar, labvakar. Ramon Petraviču, viņa bez mincināšanās piekrita būt par labklājības ministri. Tiesa gan viņa bija mērnā šokā, tad, kad uzzināja, ka jārūpējas par citu cilvēku labklājību, nevis savējo. Kā tika minēts, viņa nenolika mandātu, nu jau tur kompensācijas un tā. Pati viņa gan to skaidroja tā, ka viņa plāno nolikt mandātu tad, kad KPVLV frakcijā būs sasniegta stabilitāte un viss būs salicies pa plauktiņiem. Tātad principā nekad. Jo KPV nevis salikās pa plauktiņiem, bet sabruka kā veca suņu būda. Kunāti droši, kā suņu būda? 2019. Gadā bija skandāls. Parādījās ziņa, ka Petraviča ģimenes uzņēmumā Sijā Monēta maksā aplokšņu algas. Pati Petraviča to komentēja šādi. Lūdzu video. Petraviča, tas ir jūsu ģimenes uzņēmums. Tas nav ģimenes uzņēmums, tā ir Sijā. Man tur nav ne kapitāla daļas, ne kas tam līdzīgi. Un tā Sijā nepieder jūsu vīram? Pieder manam vīram, bet man tur nepieder nekādas kapitāla daļas. Un jūs šajā uzņēmumā? Bet es saprotu, Ramon, man bija ļoti līdzīgi, mēs bijām ciemos, pie manas pienāca draugi un saka, nu, Jāni, tava meita sazīmēja sienas ar krītņiem. Es saku, nē, tas nav mūsu ģimenes bērns. Viņa, bet nu, tu taču esi viņas nu, bērnu tēvs. Es saku, nu jā, bet man tur nav nekāda nopelna, es tikai apaugļoju sievu. Bet es apskatījos īstenībā Sijā Monētas sociālās iemaksas pēdējos gados. Varētu lūdzu bildīti. Rekur 18. Gadā ir pirms skandāla. Skandāla gads ir 19. 20. Nu labi, 20. 21. mēs varam norakstīt uz Covidu. Un tas 21. arī palielinājums ir tāpēc, ka palielinājās minimālās algas. Bet nav jāskatās, nav nemaz tik bēdīgi. Es sameklēju kaut kādu tādu gaišo ziņu šajā grafikā. Tas var perfekti strādāt arī, kā es vairs nekad nedzeršu grafiks. Varētu? Reku, tu sadzeries? Nākamajā nenā nekādu vairs nedzeršu. Pēc tam, nu, varbūt vienu. Nē, laikam domāju, nē. Es, starp citu, es palūdzu mākslīgajam intelektam uzģenerēt video ar sievieti politiķi, bet lai balstās tikai uz stereotipiem par Austrumu Eiropu. Lūk, ko man iedeva mākslīgais. The demographic challenge, declining population, low birth rates, immigration and aging have been very evident in Latvia. Starp citu, Ramona iepriekšējā saimā bija deputāta darba grupā, kur vajadzēja uzlabot sadarbību ar Kanādu. Nav brīnums, ka tā sadarbība nav uzlabojusies, viņa vienkārši nesaprata, ko Ramona no viņa grib. Bet kamēr Ramona bija ministri, viņa vēl nu, vismaz tā centās nu, izveidot tādu normālu, sakarīgu cilvēku tēlu un nu, tā turējās. Bet tad, kad viņa nometa no ministras krēsla, tad viņa aizgāja pilnīgā antivaksā. Principā, Ramona ir tā klasiskā aina no zombiju filmām, kur kādu nu, no varoņiem sakož, bet viņš izlieks, ka viņa nav sakoduši. Tā kā. Un nu, tur aptuveni tur Ramona tā... Es te domāju par... pensiju celšanu minimālās sociālās iemaksas Kariņa Levita režīmam jākrīt! Petrāveč, runājot par civilās savienības likumu, nepārtraukti jautāja, teica, ka nu, ja mēs atļausim šo, tad kāpēc nevarētu atļaut daudz sievību? Ja mēs atļausim šo, kāpēc nevar atļaut daudz sievību? Un no tā, cik viņi ļoti uzstājīgi to jautāja, saprat, ka tas nav retorisks jautājums. Tur ir plāns... Bet Ramon ir par
dabiskajām ģimenēm, par dabisko imunitāti, par visu dabisko. Viņai visam jābūt dabiskam. Tāpēc Ramona nekad nelieto mākslīgo intelektu. Tāpēc, ka tur ir divas lietas, no kā viņai bail. No mākslīgā un no intelekta. Bet par tiem pieminētajiem kamieļiem, ja, kas tur bija, man izdevās sazināties ar to vīrieti, kurš piedāvāja Ramonu nopirkt. Un viņš teica, ka esot gatavs Ramonu pirkt pat par veseliem trim kamieļiem. Nu, vienīgā problēma viņam ir piķi tā čābīgi. Es teicu, neuztraucies. Mēs Latvijā esam gatavi darīt visu, lai Ramonu dabūtu prom no saimas. Izdomāsim. Kaut ko izdomāsim. Tāpēc es izveidoju reāla mājaslapa ramonaskamieļi.lv. Ieiet nopietni, tā ir reāla mājaslapa, kur var ziedot, lai nopirkt tos kamieļus. Ja nu jums nav tomēr telefons par rokai, tad varētu lūdzu arī bildīt uzlikt. Šādi būtu jāizskatās. Pamēģiniet nospiediet arī ziedot. Paldies, tas man arī viss. Jānis Kronis, paldies! Tā, cepinātāji tā tad ir Ramona runājuši. Jā, viena lieta, ko es gribu teikt, tas, kļūstot par labklājības ministri, Ramona bija šokā, kad uzzināja, ka jārūpējas par citu cilvēku labklājību. Man liekas, es saprotu, kā jūs to redzējāt. Man liekas, jūs neesat gadījumā Gustavo fane? Nē? Ne, bet izklausās pēc pārliecības, jo Gustavo ir ļoti labs viens citāts. Vārdi māca, bet piemēri aizrauji. Attiecīgi, jūs vienkārši rādāt, kā izskatās labklājība citiem. Un mūs pavilksies, zin kā. Nu, tāds piemēriņš. Vienīgais nezinu, ko darīt visiem tiem, kas nedomā, ka dzīvo seksu un lielpilsēta filmā, bet, kaut ko jau var izspiest, iespējams. Jā. Un vēl es gribēju ārkārtīgi, man ļoti patika jau no tā sākuma pieteikuma tas par to, ka ministras darba beigšanas preses konferencē jūs paziņojat, ka labklājības jomā kā ministra esat izdarījusi vairāk nekā citi 10 gadu laikā. Ļoti spēcīgs paziņojums. Es nākamreiz, ja jums būtu tāda iespēja, es gribētu precīzāk, ka jūs sakat, ka jūs izdarījāt vairāk nekā tātad 10 gados, kas bija Uldis Augulis, Ilona Juršēvska, Ilze Viņķele, Uldis Augulis vēlreiz mēģināja netika un Jānis Reirs. Tad jūs par viņiem izdarījāt vairāk. Un zināt, ka es jums nepiekristu? Ka tā bija? Jums nepiekristu. Uldis Augulis, Ilona Juršēvska, Ilze Viņķele un Jānis Reirs. Un Augulis divreiz nepiekristu jūsu apgalvojumam. Bet acīm redzot, jums izdevās. Un laiks atbildes runai, dāmas un kungi. Ramona Petrāviča atbildes runa. Sadodiet viņiem, Ramon, sadodiet. Netaupieties. Labvakar, Cēsīs. Paldies maniem cepinātājiem par tām dzēlīgajām piebildēm. Un, kā teiktu, kaktiņa statistika bija arī pozitīvi aspekti. Un ir tāds teiciens, ka politiķiem ir bieza āda. Un man tiešām šajos 5 gados tā bieza āda ir arī izveidojusies. Un es arī iegooglēju par sevi, googlēju, ko te tur var atrast. Un iegooglēju savu vārdu, un es teikšu, oho, ko tik tur nevar atrast. Un es tiešām nezinu, vai ir labāk, ka ir politiķis, par kuru vispār nekā nevar atrast. Vai ir tā, ka ir par mani, ka var atrast tik daudz, ka tu vairs nevari pat pats lasu un nesaproti, kur ir patiesība, puspatiesība un kur ir meli. Un tāpēc es esmu izvēlējusies tādas dažas lietas, ko atspēkot, vai nu tā teikt, ka kokam ir divi gali. Un ir tāds joks politikā. Vai ziniet, kas ir līdzīgs mušai ar politiķi? Abus divus var nosist ar avīzi. Un tas ir tā, pūlī viens sāk kliekt, zaglis, ķeriet, pārējie visi metās pakaļ met ar akmeņiem. Nu, un tas ir arī tas stāsts, kā rotās viltus ziņas. Un pēc tiem visiem publiskajiem apvainojumiem par aploksnītēm izrādās tā aploksne ir tukša. Tad, kad tiek pārbaudīts katrs milimetrs grāmatvedībā, ko tik vien var pārbaudīt, un neko neatrod, nekādas nelikumības, kā jūs domājat, kāds atvainojās? Protams, ka nē.
stulbeņi. Nākošais. Jā, bildīte ar seksīgākā politiķi. Un tā ir arī tāda mana mīļākā tēma. Svārki par īsu, papēži par augstu, dekoltē par dziļu, mati par garu, nagi par garu, jā, nu un ko. Un tad es te varu teikt, ka visas liberālās kopienas tai brīdī kļūst centriski konservatīvas. Un izrādās, ka ideāls deputātes tēls ir tāda pelēkā pelīte vai nu, vismaz 60. Gadu tur ir Žaklīnas Kenedijas stils vai tā laika paraug maisaimnieces. Bet jā, manas favorītes politikā ir drosmīgas sievietes, sievietes, kas nebaidās ar savu izskatu un uzvedību pārrakstīt klasiskās etiķetes normas un dzēst visus šos stereotipus. Un tās ir jau pieminētā Somijas premjere Sanna Marina. Tā ir arī Francijas prezidenta sieva Brigita Makrona un daudzas citas. Es nekad tiešām neju uz veikalu treniņu tērpa un botas. Man arī tikai ir sporta nodarbībām. Iznesot miskasti, uzkrāsoju skropstas. Un iespējams, es varētu būt klasiska politiķe. Varbūt. Bet man gribas parādīt sievietēm, ka dzīve jau 40 vai 50 gados nebeidzās. Un ja grib, tad var. Un man tiešām ir prieks saņemt īziņas, kur vīrieši saka, jā, es sāku novērtēt, cienīt savu sievieti vai sievietes man raksta, ka viņas tomēr maina savu dzīvi un pievērš varbūt vairāk laika sev, savam izskatam. Un mans mērķis nav izskatīties 10 gadus jaunākai, bet izskatīties labi savā vecumā. Un es Latvijas vēsturē ieiešu kā pirmā politiķa, kura piekrita pikantai fotosesijai žurnālā Klubs, pēc 30 gadiem brīvībā. Vajadzēja paiet 30 gadiem brīvībā, lai sieviete politiķi tu uzdrīkstētos. Un turklāt tu izdarīja nevis 30 gadniece, bet sieviete, kurai ir pāri 50. Un tas nebija viegli, un tas nebija priekš manas patmīlības, bet gan tas bija drosmīgs solis parādīt sievietēm, ka sieviete var būt skaista jebkurā vecumā. Un parādīt sievietēm uzdrīkstēties, pašrealizēties. Un es arī biju paraugu mamma saviem 3 bērniem, bet uzdrīkstēties iet politikā, to es izdarīju jau pusmūžā. Esmu dzirdējis vairākus epitetus par sevi kā politiķi, bet ja es vēlos piebilst, ka tiešām es šais divos gados izdarīju vairāk nekā iepriekšējos 10 gados. Ne tikai Covid laikā paceļot minimālās pensijas, piesaistot 100 miljonus vairākā, piesaistot, lai pensionāriem piešķirtu vienreizējo pabalstu 200 eiro apmērā, kas pirmo reizi notika Latvijas vēsturē. Un tad, ka naudu deva tikai Covidam un aizsardzībai. Un turklāt, pagājušajā ziemas sesijā es biju kā top 1 sieviete, kas visvairāk debatēja Saeimas tribīnē. Un tagad, ja jau par sevi ir jāpasmējās, tad mums vajadzētu apaļoties. Jā. Smejoties par sevi. Bildi. Nē, ne tādā ziņā. Izvēlos šo bildi. Jā, šis izpazīst labam. Un es gribētu teikt, ka šeit bija vissulīgākie komentāri. Bet es gribētu teikt, jā, mani vecāki dzīvo laukos, un es no tā nekautrējos, un nekad neesmu mēģinājis to slēpt. Un es māku arī cūkas pabarot, ja vajag. Es māku, esmu pļāvusi zāle, ir izskapti, ravējusi, stādījusi. Un esmu braukusi arī ar zirga siena vācamo traktoru. Petrāvičs kundze, jums vajadzētu apaļoties? Un tad es
vēlos noslēgt stāstu par Patriku, un tas manā dzīvē tiešām ir labākais vīrietis, lai piedod visi pārējie vīrieši. Vīrs un dēls, skaists, pliks, neatkarīgs, ar raksturu, viegli ievainojams un vienmēr priecājas mani redzēt un dusmojas, ja es kādu ilgāku laiku neesmu mājās un nevaru gulēt man blakus. Par to es daudz esmu runājis dzeltenajā presē, bet nesen arī bija gadījums, jo Patriks, diemžēl, ir ļoti nedziedināmi slims. Sūtiet labas domas, un es saviem darba kolēģiem teicu, es nepiedalīšos pasākumā, jo Patriks ir ļoti slims, un pēc tam man kolēģi jautā, kā vīram ar veselību. Un tā, un tad nākošā bilde, ar to es arī noslēgšu, lai brīvais gars dzīvo mūsu sabiedrībā, lai liberālisms sadzīvo ar konservatīvismu un neskatīsim dāmas pēc cepures. Un tad man šeit arī līdzi ir žurnāls, tas slavenais klubs, un kādam es to šovakar arī iedošu ar visu savu autogrāfu. Paldies! Yes! Bravo! Paldies! Izvilkām. Es vienīgais, kur es riktīgi aizķēru, divās vietās es aizķēros ar to, kā jūs varat iedomāties, ka var tā kā kautrēties likt, ka jūs esat traktorā bildi. Kas varētu būt tāds pārmetums, ka jūs esat traktorijas. Un otra lieta, kur es aizķēros, iznesot miskasti, es uzkrāsoju skropstas. Tad tā kā ilgstošā tagad ir paralēli tas notiek. Kā ir? Tas ir skills. Tas ir skills. Dāmas un kungi, turpināsim nākamā mums cepināmā. Kas ir? Uzreiz pēc tam, kad dāvana būs, jā. Es jau saku. Edgars Bāliņš pasniegs Petravičs kundze jums dāvanu. Mēs katram cepinājumiem arī kaut ko uzdāvināsim, un Petravičs kundzei mēs dāvinām grāmatu Latvijas vēstura pamatskolē. Lai jūs varat arī basketbolistiem kaut ko iemācīt. Par to žurnālu klubs, es ceru, ka tomēr visas politiķas neiedos mums vies, un tad Jānis Danuk neskatījās šito. Mums tomēr vēl vajag acis, ja? Paldies! Paldies! Labi, turpināsim ar nākamo cepināmo Anda Čakša. Lūdzu video. Anda Čakša. Kļuva par veselības ministri kā pieredzes bagāta medicīnas profesionāle. Kļuva par izglītības ministri kā pieredzes bagāta trīsbērnu māte. Profesionāla psihoterapeite. Bijusi Latvijas zaļās partijas biedre, tagad jaunās vienotības. Mainīgās attiecībās ar pedagogu arotbiedrību Lizda. Pedagogi sola streikot, bet Anda joprojām ir ministre. Pirmais cepinātājs Edgars Bāliņš sagaidām. Nu, labvakar! Dāmas un kungi, tā, pirms sāku, man teica piekodnē, lai tikai es neko lieku nereklamēju šeit, citādi es ar cepienos nepiedalīšos, tātad, tur ir tālāk telts, tavi draugi, biedrība tavi draugi, noteikti aiziet, kamēr viņi saka savas garlaicīgās atbildes runas, jūs varat nopirkt brīnišķīgas krekliņas ar Ukrainas simboliku, ja? Tā, droši. Sāksim, tā. Anda Čakša. 2016. gadā tika rakstīts internetā šādi. Čakšai ir 41 gads. Viņa pašlaik vada Bērnu klīnisko universitātes slimnīcu. Turklāt viņa apvienojuša amatu ar padomnieces pienākumiem iepriekšējā ministra Gunta Beleģa birojā, gan ar darbu plastiskās ķirurģijas klīnikā un arī ar dalību Stradiņa universitātes padomnieku konventā. Wow! Tas ir iespaidīgi, aplaudēsim, ne? Kā var tik daudz amats apvienot? Man vienlaicīgi skatīties televizoru, skrolēt TikTok, un es jau ir pa daudz. Tā kā visi cieņi. Vai iespējams bišķi pa daudz? Pēteris Apiņas teica, ka Anda Čakša varētu runāt par solījumu karalieni. Es zinu vienu solījumu, ko točina Andai sanāca pārkāpt. Tur bija kaut kas par mūžīgi mūžos līdz nāmi mūs šķirs, ne? Nu, tā. Jūs sapratāt, jā, viņi trīsreiz precējusies, es māc, jā, tur tas joks. Anda Čakša teica, ka viņas pārbeigšana ZZS uz vienotību partijas atrašanās opozīcijā vai pozīcijā, ka tam nav vispār nekāda nozīme. Tā teica, vai ne? Nu tā taču ir, vai ne? Tas apmēram es pateiktu.
Nu, taču pilnīgi mani dzīvoklis vienalga vai Bolderājā vai Baltezarā māja, tas ir taču viens un tas pats, vai ne? Anta dar kaut ko pretēji parādu piedzinējumu, vai ne? Viņai patīk darbi, kuros vajag skaidroties par to, ka nav naudas. Pilnīgi pretēji, tā kā. Tā kā jums kādam ir problēmas ar parādu piedzinējumu, Anta visu sarunās. Nu, ziniet, šobrīd nav naudiņas, bet kaut kad būs. Mēs pamazām 2028. gadā iedosim 20% vairāk un tā. Es jau domāju, kas tās par prasmēm, kas vajadzīgs cilvēkam, lai varētu vadīt gan veselības, gan izglītības ministriju. Tas ļoti attāls nozars, ne? Un es sapratu, tā ir mazohistiska vēlme vadīt vissūdīgāko ministriju. Tā ir. Īstenībā Čakša nemaz negribēja mainīt partijas, tad zvanīja vienotība un teica, klausies, klausies, Anda, ir variants tāds. Mums ir nozara, kurā visi pilnīgā dirsā. Vispār nav naudas un nebūs. Un mēs esam apsolījuši ļoti daudz, un mēs to nevarēsim izdarīt. Un būs milzīgs pikets, es tev garantēju nāksi. Un tā, oh, nu tas bija mans sapnis, es eju. Tad, kad bija iepriekšējās prezidenta vēlēšanas, kad mēs ievēlējām Levita kungu, Anta Čakša un Māris Kučīns, kas bija vienīgie, kuru biļetenus atzina par nederīgiem. Varbūt mediķiem tas rokraksts baigi sliktais, vai ne? Anda pati to skaidro, ka nu, neviens no kandidātiem viņai tā īsti nesot paticis. Ja? Anda viss kārtībā. Es arī bieži meloju, kad kaut ko sajauc, nodzelojos, man piemēram prasa, Edgar, kāpēc tev viss krāklis vīnu noic? Oi, man tas krāklis nemaz tā īsti nepatika. Vai gan jau arī ir kāds žurnāls sieva, kur Čakša skundze par kādu bijušo vīru saka, viņš man tā īsti nepatika. Tā. Laikā, kad Anda Čakša bija veselības ministra, viņai zinātnieku mediķi pārmeta par Rigvir aizstāvēšanu. Atramies tādu lietu? Neviens neatcerās. Tad es nestāstīšu. Labi, nu bija tāda lieta nepārpaldīts tāds produkts, ne, bet teica, un Anda viņa to ļoti aizstāvēja, teica, ka ir labi maucam, būs viss super. Tāpēc ministra kundze man ir arī viens projekts, viņš gribētu noprezentēt vienu lietu, ko varētu pēc tam izmantot skolās. Var, jā? Tāds izskatās pēc Flowmastera, jā? Ļoti labi smaržo, pieejams dažādās garšās. Šito skolās varam tirgot? Ir droši, es atvičāju. Nu, labi. Un ko, apsveiksim, Anta Čakša, viņa kaut kur ir arī pirmajā vietā. Viņa ir pirmajā vietā nepopulāroko ministru topā! Jā, šonedēļ Latvijas fakti publicēja. Un Andai, diemžēl, ir pats zemākais reitings. Un ir rīktīgi jāpacenšas, lai tā kaut kādā topā, šādā popularitātes topā, zaudētu Didzim Šmitam. Jā. Jā, bet nu Latvijas fakti aizmirst pierakstīt, ka neviens respondents nezināja, ka Didzis ir ministrs. Jā. Bet nu, pēdējā lieta, ko es gribētu uzslavēt Čakšu, viņa ir ļoti mūsdienīga un digitāli domājoša. To godinot visus vakara jokus atlikušos piefiksēja tādā īpašā aplikācija, ko izstrādējuši tie paši cilvēki, kas e-veselību toreiz izstrādāja. Nu, tagad tā aplikācija. Lūdzu. Tā, rekumā viss ir, jā. Tā ieejam, jā. Tā, uj. Kas, nu? Ai. Paldies. Edgars Bāliņš, paldies, Edgar. Jānis Kronis turpina. Anda Čakša, jeb skolotāja aprindās pazīstama kā tā tur. Kā jau tika minēts, Čakša visu savu profesionālo dzīvi ir saistījusi ar medicīnu, bet tad pēkšņi izdomāja, ka var vadīt izglītības nozari. Man bija nesen līdzīga pieredze, man sāpēja zobs, es pierakstījos pie zobārstes, aizgāju tur, apsēžos, tā zobārsts jau velk to cindu rokās, un viņa tā, es tev aizmirstu pateikt, es tagad izdomāju, ka es būšu proktoloģe. Skumjākais ir tas, ka mana sieva ir mana zobārste. Čakša visur izsakās nu, tik garlaicīgi un tik pareizi, ka nu, es esmu pārliecināts, ka Čakša skolas laikā bija tā, kur nu, kad visa klase sarunā, ka bastos matemātiku, viņa tā jā, un pēc tam ir vienīgā, kura aiziet uz matemātiku. Bet īstenībā mēs ar Čakša skundzi esam līdzīgi, nu tāpat ļoti līdzīgi, vismaz vienā aspektā.
18. gadā, kad viņa bija veselības ministre, viņa izdomāja uzsākt studijas doktorantūrā, un nu, viss teica, ka nu, nevajag, nav laba doma, nevar apvienot. Čakša teica, višķīl! Nu, doktora grācais vien vēl nav gan. Man nesen savukārt es biju bārā, izdzēru 8 aliņus, pasūtīju vēl 4 tekilas, viss saka, nav laba doma, nevar apvienot. Es saku, višķīl! Nākamajā dienā pamodos, pilnīgi paģirājums novēmies bez telefona maku un domāju, bet es vismaz rīkojos ministra cienīgi. Es biju domājis jokot par Čakšas privāto dzīvi, bet tad es intervijā izlasīju, ka viņa par savu privāto dzīvi runā negribīgi un tā cenšas izvairīties. Un es domāju, labi, tā kā nejokoši, bet tad es to izlasīju vēl vienā intervijā Ievā, kas jauns, Santā, Lilit, New York Times, Spiegel. Un tad es domāju, ka varbūt es tomēr varu pajokot. Nu, tur es varbūt varētu pateikt, ka Čakša ir precējusies gandrīz tikpat daudzas reizes, cik Šmits ir nomainījis partijas. Nu, vai ka Čakša varbūt vienkārši grib panākt J.J. Gillingeru laulības skaidrs ziņā un kļūt par Čakša. Čakšai gan ir tikai 3 reizes, Džilim ir 6, tā ka pagaidām viņa ir tikai Čakša. Bet īstenībā tad es sapratu, ka es gribu būt džentelmenis un tos jokus nestāstīšu. Daudz saka, ka Čakša sastādot budžetu apzināti ignorēja skolotāju prasības. Es gan domāju, ka Anda nav tā, nu, tik augstasnīga un neignorē. Viņa vienkārši ir aizmāršīga. Zināt to sajūtu, ka jūs nevarat atcerēties, ko jūs esat aizmirsis. Jūs zināt, ka kaut ko aizmirsis, bet nevarat atcerēties. Un Čakša uzreiz pēc budžeta sastādīšanas. Tā, blin! Durvis aizslēdzu? Jā. Gludekli izslēdzu? Pareizi, man taču ir tvaika gludeklis. Nē, tas nav. Blīn, skolotāji. Skatīties uz to, kā Čakša saka, ka papildu finansējums skolotājiem pietiek, un Lizda visu laiku saka, ka nepietiek, un tā viņa pietiek, ir principā tāpat kā skatīties, kā divi dažādu piramīdu schēmas dalībnieki viens otru cenšas pierunāt iestāties savā piramīdu schēmā. Tu tā kā zini, ka kāds kādu apisīs, bet nezini, kurš kuru. Un noslēgt es gribētu es ar mazu spēli. Es jums atskaņošu divus audio failus, un jums būs jāuzmina, kurš audio fails ir no Čakšas Instagram video, un kurš ir nu, no jebkuras kaitinošās YouTube reklāmas. Varētu lūdzu tos audio? Otru. Jaunais zāles pļāvējs. Nesi priekšā. Kuri saka, ka pirmais bija no YouTube reklāmas? Aplaudējam skaļi tā. Aha. Kuri saka, ka otrais bija no YouTube reklāmas? Figu! Abi no Čakšas video Instagramā. Paldies, tas man arī viss. Paldies, Jānis Kronis! Malts, Jan. Jā, vienīgais, tas ir drukātās preses problēma, jo tas, ja rakstīts, man nepatīk runāt par privāto dzīvi, visdrīzāk, man nepatīk runāt par privāto dzīvi, nu, kāds jautājums? To, diemžēl, nevar izlasīt, jā. Trešais cepinātājs Rudolfs Kugrāns. Anda Čakša, man patīk, ka Ramona jau nocipināja tev, vai ne? Tā kā es redzēju Andas Čakša sejas izteiks, tad, kad Ramona stāstīja, jā, es esmu interesanta un izskatīga politiķe, pārējās ir garlaicīgas, pusmūža, pelākās pelītes, tā kā jau uz miršanu. Es redzēju Andas Čakša, tā kā viņa tieši vienkā Powerpuff Girls saģērbos, tā kā uzvilk krasenās drēbas. Anda, aplaus Andai, viņa labi izskatās! Ramona, tu neesi vienīgā egoista! Jā. Veči kā garlaicīgi piekritīšu, jā.
Tā kā vienādi jūs okay. Kopā bijāt mans drēbes kapis. Labi. Man patīk, ka mums trešo gadu pēc kārtas ir izglītības ministre. Kas jums, ka jūs ieiet izglītības, mums bija tavas priekšgājējas divas gadus pēc kārtas. Jums tur ir kaut kāds galdā iegravētas lietas, kas jādara izglītības ministram. Tā kaut kāds jobināts lēmums saistībā ar sportu, okay, to es izdarīju. Tā solīt palielināt algas skolotājiem un nepalielināt, dan, un piedalīties cepienā, okay, labi. Tev vajadzēja apstīties apakšā, ka tur ir ierakstīts 100 dienas pēc cepienu zaudēt darbu, jo tas arī ar visām ir noticis. Bet es gribu būt Andas advokāts. Es gribēju būt, jo man jau Kronis pieminēja, ka viņa atbild garlaicīgi. Un tad cilvēkiem teica, ka man jāatspina Anda Čākšu. Viss teica, ka tas garlaicīga. It kas ar Ramonu būtu runājis, bet labi, nē. Un es gribēju atrast kaut ko interesantu tevī. Tad es uzzināju, ka man viena čoma krustēvs ir strādājis ar tevi vienā darbā, vienā nozarē. Bum, es rakstu viņam. Es uzrakstu, hei, lūdzu bilde. Es rakstu tā kā, jo, tev krustēvs strādā Čākšu. Jā, diezgan ilgi vienā nozarē. Tad atsūta kaut ko interesantu, tad redzēs mazliet kritu panikā. Tas bija pāris dienas, tā, jo, hello, evo, kur tu esi? Un tad, nekas nav, es jau esmu padevies, bet tad viņš man uzrakstīja. Un tev esot interesanta lieta, nākamā bilde. Tā nekā tur nav, vienīgais tik daudz, cik pirmajam vīram arī vārds Juris Pūce. Jā, okei, okay. Šis ir super interesanti. Es pamanīju, ka tevi ir kaut kas interesants, tevi ir mākslinieciskas lietas, līdzīgi kā Jāņa Kroņa teātra apvienība Kvadri Fronts. Tā, ka viņi par viņiem reizi gadā uzraksta prese, viņi ieliek tādu mākslinieciski interesantu bildi, ka viņi ir avīzē, re, kur atkrīst ar matemātisko domāšanu, tur ir salikti lineāli kalkulātors, nu tā, forši. Un tu tā dari arī, piemēram, ja tev ir, piemēram, posts, ka Latvija nemazam nebija tik skopa pabalstos, mēs bijām dēvīgi, ir mākslinieciski. Tā, ka tu liec postu, kad Covid nav sprints, bet maratons, tev arī ir tā kā Google stock picture, face mask, lemon tablets. jā. Vai arī, piemēram, ka tev ir arī vēl viena bilde, ka tu esi diskusijā par sociālajiem aprūpes centriem. Tā nav vienkārši bilde no diskusijas, tas sarunājis kaut kādu vecacmāmiņu. Var tavs rokas nofičēt, kāda bija tā saruna, es nezinu. Un tad tev bija ieraksts, ka tagad ir 16 dienas, kad mazināt vardarbību pret sievietēm. Es gaidīju kaut kādu šādu bildi vismaz, vai ne? Bet tur tu ieliki vienkārši... Ko? Es sevi, kas ir zem tā šāles zilums uzsūks, es nezinu. Jā. Jā. Jā, un tad es turpināju tev googlēt, es domāju, kaut kur Anda ir interesanti, un pirms tad skatījos tavs, tā kā, viss, ko tu saki, ir tā kā chat GTP atbildes, tā kā, tu esi kā mākslīgais intelekts, tā kā parasts atbildes, piemēram, tava intervija, kam ir jābūt labai izglītībai, Andas Čakšas citāts, labai izglītībai svarīgi ir labi pedagogi, vau, wow. Tā ir izglītības ministra, tas ir tas, ko viņa pasaka. Vai arī tev bija privātajās ziņās arī par to padomi, kā tu iepērcies drēbes, un tur bija rakstīts, svarīgi ir izvēlēties drēbes, kas dara. O, oh, okei, okay, labi. Man tu tā kā esi chat GTP, tur sportisti spēlē turnīru. Okei, okay, labi. Ā, jā, runājam par sportu, bet tev arī kā chat GTP sportisti vienās sacensībās ar agresoru valsti ņemt nos naudu, Ostapenko, krievisks uzvārds, ņemam nos naudu. Tā kā tu izvēlējies trīs sportistus, kam tu teici, nē, šitiem naudu nebūs. Zini, cik daudz pus hokeja izlases spēlē turnīros ar Krieviju. Tev kāds iečakstē, mums vajag hokeja, okei, okay, labi, lai iet. Un starp citu, es pazīstu nedaudz Aļonu Ostapenko, viņa atsūtīja savu atbildi, kāda viņai bija reakcija, ka tu paziņoji to, ka viņiem atņems finansējumu riteņbraucējiem. Lūdzu video. Блядь, ебало свой, закрой, иди нахуй. Я, у нас гайди. Ун! Bet šonadēļ, pateicoties, man Anete atsūtīja vienu postu, man likās, tu esi garlaicīgi, tiešām nekas interesants. Un tad pēkšņi man ir šis raksts, tā kā politiķi Anda Čakša ar vēdekļiem pret slimībām un nomāktību. Es tā priecāšu, ka tu vairs neesi veselības ministrs, ja tu pret slimībām biji ar vēdekļiem, ar tai dzīvi mākslu. Tā kā man ir Covid, paga? Tā kā, un daži citāti, tātad arī tai dzīvi ir perfekta cilvēkiem, kas negrib aktīvo sportu, bet izvēlas izkustināt ķermeni enerģētiski. Šis cilvēks atbild par sporta jautājumiem Latvijā. Gaidu jaunos prioritāros sporta veids, nezinu, novilkt džemperu uz ātrumu. Tā kā, kas...
Un tad vēl tu teici, arī praktizējot tai dzīvi mākslu, to teica tavs skolotāji. Praktizējot tai dzīvi mākslu, ļoti labi praktizētājs spēst just citu cilvēku nodomas un vēlmes, pirms tās vēl ir pasacītas. Acīm redzot, tu neesi labi tai dzīvi praktizētāji, jo tu moši, ka zinātu bez streika, kad skolotājiem vajag algas lielākas. Tev vajadzēja streika. Es izdomāju, viņa doma laukuma arī. Mums vajag naudu, atkal tu. To jums vajag? Un skaidrs, viņai patīk šīs austrumu lietas, un tā viņa izvēlās arī savus darbiniekus, piemēram. Viņas ministras padomnieks Sergejs Antsulpos. Viņš ne ar vēdekļiem, bet viņš šitā, piemēram, lūdzu video. Aplausi Sergejam, viņš ar šeit ir, jā. Starp citu, tu darbā var pieņemt Ramonu Petrāviču, viņa tev izliks tā staro krātis un tā. Labi, paldies, tas man arī viss. Rudolfs Kukrāns, paldies! Šausmīgi, ne? Ka izrunāja. Bet jums trakas darbs, es jums reāli jūtu līdzi. Es vispār neesmu, es neatceros, ka izglītības un zinātnes ministrijai vispār kādreiz forši būtu gājis. Un vispār man nav tādas atmiņas. Un arī, ja tā padomā, zin kā, ka jau viņi tik nenormāli gudri tie skolotāji, kur tā bagāti nav? Kas tur ir viņiem? Un es domāju, ka katrs ministrs izmanto katru iespēju atnākt izglītības ministrs, domāju, uz cepienu, jo tev tikai 100 dienas jāizvelk. Tā jau ir labā ziņa. Principā finiša spurts tādā ziņā. Un skaidrs, ka Čakšs kundas gadījumā nu, tās nav ātras pārmaiņas. To nevajadzētu gaidīt, ja jums ir no, psihoterapeita backgrounds. Pareizi, ka nevajadzētu gaidīt ātras uzlabojumus. Terapija, tas ir lēni. Visi uz kušetītes pārunājamies. Par katru vizīti tomēr jāmaksā, zin kā. Un tagad jau beidzās nauda pats izārstēsies. Es jau tomēr zinu. Un man liekas, ka skolotājiem vajadzētu atcerēties to lielisko terapeitu anekdotu par to, cik vajag terapeitus, lai nomainītu vienu spuldzīti. Zinat? Vienu, bet spuldzītei vajag gribēt. Dāmas kungi, atbildes runa Anda Čakša. Labvakar, Cēsis. Vakar, man liekas, brīnišķīgi paldies. Paldies par brīnišķīgo cepienu un paldies par šīm divām brīnišķīgajām dienām, Cēsīs. Bet man jāsaka, ka Latvijas politikā jau ir līdzīgi ilgstoši. Politiķis bija ļoti maz, un, bet tās, kas bija, tās bija jaudīgas. Bet jāsaka, tas līdzīgi laikam arī komiķiem. Bet man liekas, ka politikā 1-0 ministru kabinetā nu, jau ir gandrīz 50% sieviešu, bet jūs nemainaties skaitliski. Brīdī, kad es kvalificējos cepienam, nu, es patiesībā nebiju domājis, ka tālāk par, es varētu tikt par to disko, bet, protams, tad, kad es kvalificējos, es biju nenormāli lepna. Nu, vienīgi es cerēju, ka es dabūšu arī smiltēnu autogrāfu, bet nu, to es vēl neesmu dabūjusi. Nu, tagad laikam mazliet par mani. Atklāšu noslēpumu to, kā tad es ienācu politikā. Jā, taisnība, es strādāju bērnu slimnīcā. Un tanī laikā bija diezgan nekompetenta ministra, un es domāju, nu, ja jau tur tik maz tās kompetences, tad man nekompetence arī tur varētu noderēt. Pat nevis nekompetence, bet nekompetence, tā es vienā avīzē lasīju. Nu, tā es nokļuvu veselības ministrijām. Bet nākamā ministrija arī atnāca diezgan noslēpmaini. Krišāns man uzrunāja un teica, ka ir baigā problēma. Ir reāla problēma, nu, tur ar diagnostiku kaut kas pilnīgi viss ir sagājis, ir slikti, vajadzīgs nopietnas reformas. Tu esi gatavi uzņemties nāk, tu mēģināsi. Bet diagnostika visu saprot loģiski, tas jau par veselību. Mana tēma, aktīvs cilvēks, es saku, jā, nu, izrādījies, ka tas nav par veselību. Tie ir diagnostikie darbi izglītībā un zinātnē. Un tā es tur nokļuvu, nu gadās. Un kas vēl izrādījās, ka tā nav tikai izglītība un zināt, tur ir arī sports. Es nu, par sportu es tālāk nestāstīšu, jo es tāpat tās pirmos divus mēnešus rakstot bērnu un jauniešu sports ounī nepārtraukti jaucu, tā kā bērnu un jauniešu spirts, tas jau tāds trends man iznāca. Pie kam
Pie kā man joprojām ļoti daudz uzrunā veselības izglītības ministri, un pat pēc apstiprināšanas, iekāpjot mašīnā, šoferim saku uz ministriju, viņš man aizved uz veselības ministriju. Nu, labi, domāju, izglītība, tad izglītība, vismaz ar dzimumu diskrimināciju varēšu pastrādāt, jo tā jau nozarē 80% tikai sievietes strādā. Bet atzīšos sākums bija nu, diezgan dramatisks. Sākotnēji likās, ka katrs šausmu filmu izrādās tikai panorāma rāda valdības darbu. Nu, labi, atgriežoties pie diagnostikas darba, izrādās, ka patiesībā tas diezgan prestižs OECD pētījums, kas rāda, kas parāda, ka mūsu bērniem lasīt prasme divreiz negatīvi uzlabojusies, vai politiķu valodā runājot palielinājies no 11. Vietas uz 23. Vietu reitingā. Nu, īstenībā, paldies Dievam, ka mēra 4. Klases bērnus, jo ja mērītu Saimu, tad... Nu, nokļuvu es tajā ministrijā un domāju, nu, birojas jāsastāda. Rādīšu piemēru, būšu iekļaujoša. Paņēmu 3 gudras sievietes, 3 smukas vīrieši un 3 gejus. Reāli nostrādāju. Mozaika ļāvu piešķirt balvu par iekļaujošāko uzņēmumu. Tā kā ir vērts mēģināt. Tad domāju, kam es vēl kaut ko labu varētu nodarīt. Ilgi jau nevarēju domāt, jo budžeta saruna sākās un, zinat, kā finanšu ministrs zina vislabāk, ko vajag darīt. Viņš teica, vajadzētu skolu tīklu sakārtot. Tad vienīgā iespēja, kā tev var pie naudas tikt. Es domāju, ak, Dievs, nu, rēķināt, es māku, bet nu līdz 3 tikai. 3 vīri, 3 bērni, 3 valsts sekretāri, 3 biroja vadītāji. Es domāju, tīklā varētu būt līdz 3 tā kā pa īsu. Bet mums gan daži sociālie partneri pārmet, ka mēs visu tikai Excelī, bet tas nav izglītības un zinātnes ministrijas līmenis. Nē, mums ir daudz jaunāks metodas. Mums ir kalkulators. Zinātniskais kalkulators. Un es atcerējos Doblē, kuras mācījos. Mums bija zinātnes, ka kalkulatori pieskrūvēt pie galda. Un es izdevu pirmo rīkojumu. Nopirkt ministrijā zinātniskos kalkulators un pieskrūvēt pie galda. Pieskrūvēja. Beidzās pilsētā dzirdējāt uz eksāmeniem. Nebija, nevarēja nopirkt zinātniskos kalkulators. Bet es arī sev nopirku un paskatījos un sapratu, tā ir lieta. Un nopirku visām partijas kolēģiem. Tur virsū visi, nu, vispār visi veikali. Alfa, Kos, Cin, tur visi ir. Tātad mums ir aprēķiniem viss kārtībā. Katru reizi pilnīgi precīzi cits rādījums. Bet naudu uz to man vienalga nedēļa. Es domāju, nu kaut kā tur aizmirst par tām algām. Ja? To naudu man vajag ar tiem politiskiem partneriem. Nu, beigās piedraudēju ar seksu. Bet nedomāju tā par veselības mācību obligāto. Uzreiz piekrita. Un tad vēl viena atklātība. Jūs jau zinat, droši vien, ka daudz dokumenti ministrijā to par mākslīgā intelektu palīdzību. Tā kā, ja jums kāds saka, ka es esmu vainīgi pie skolu tīkla, nē, to ChatGPT uzradīja. Viņš gan brīdināja, būs cepiens. Čakas kundze, jums jāpaļojas? Tādēļ es vēlos, lai jūs vienmēr atcerētos. Jūs nekad neesat pilnīgi bezjēdzīgi. Pat, ja iznāk aplausties, jūs vienmēr var izmantot kā slikto piemēru. Un kā jau es teicu, mans laimīgais skaitlis ir 3. 3 bērni, 3 vīri, bet tikai 2 ministrijas. Tas nozīmē, ka man vēl viss ir priekšā. Anna Čakša, paldies! Anete, jums uzdāvinās arī dāvanu. Dāvanas. Tā kā Rudolfs jau minēja, ka neizbēgam izglītības ministriem pēc cepiena ir jābeidz savus darbus kaut kādā īsā nogrieznī, tad mēs dāvinām jums spilvenu, kur paraudāt. Nu tādu mazu fifīgu, ko viegli paņemt līdzi. Bet, ja kāds jums saka, nu Anda, beidziet raudāt, nāciet uz ministrijas svētu, jūs viņam taidzīs stilā. Sveiciens Rojam Rodžeram.
Nepavēdināsiet, būtu laba bilde ar to uzrakstu. Ok. Turpinām, dāmas kungi, mums vēl ir divi cepināmie palikuši, un turpināsim mēs ar Didzi Šmitu. Lūdzu, intro video. Didzis Šmits. Bijis partiju Jaunais laiks, Jaunlatvija, KPVLV biedrs, koķetējis ar politisko apvienību par labu Latviju, strādājis Tautas partijas ministru Riharda Pīka un Arta Pabrika birojos. Šobrīd Latvijas zaļās partijas biedrs un partiju apvienības apvienotais saraksts zemkopības ministrs. Izteicies, ka netic cilvēku ietekmei uz klimata pārmaiņām, bet svēti tic, ka latviešu šprotes ir spožākā Latvijas eksporta prece un atpazīstamības zīme. Iegais vēsturē kā ministrs, kura pieeja darbam ar valsts noslēpumu izvērtēta visilgāk. Šobrīd Didzim pieeja valsts noslēpumam vēl joprojām nav dota. Un iespējams mēs uzzināsim kāpēc, un Jānis Kronis, pirmais stepinātājs. Jānis Kronis. Didzis Šmits ir ilustrācija tam, kā izskatītos pieaudzis buņģis no kauja pie knipskas. Bet Didzis Šmits ir uzņēmīgs čalis, jā, viņš dibināja savu partiju Jaunlatvija un lūdzu nejauciet ar Ernesta Rieksta Jaunlatviju. Jo viena ir, Jaunlatvija ir brutāls apisiens, bet otra Jaunlatvija ir brutāls apisiens ar iespēju nopirkt mazu pleķīti uz salas Fidži arhipelāgā. Jā, bet Šmits ir nomainījis Entās partijas, kā jau tik minēts. Šmita kungs, jūs taču saprotat, ka tas nav Narvesen kupons, kur tu sakrāji sešas partijas un septītajā par premjeru. Bet skatoties un lasot intervijas ar Šmitu, es tā joka pēc uzsāku dzeršanas spēli. Katru reizi, kad viņš piemin, ka viņš ir Latvijas zivrūpnieku asociācijas un Eiropas krabju zvejas asociācijas vadītājs, es izdzēru vienu šotu. Rezultāts es esmu bijis četreiz kodēties un sievi iesniegus šķiršanos. Bet vispār tā Eiropas krabju zvejas asociācija izklausās iespaidīgi. Realtātē tie ir divi uzņēmumi no Latvijas ar 11 kuģiem. Šmita kungs, spēlē kartupeļi ir vairāk kuģu nekā jūsu asociācijā. Pēc tādas loģikas nākamreiz, kad mēs ar kugrēnu pēc pirts bombačkā leksim iekšā dīķī, mums būtu jādabina daļlēkšanas, Eiropas daļlēkšanas asociācija. Jā, Šmits izteicās, ka uzskatīt, ka cilvēks ir vainojams pie klimata pārmaiņām, ir augstprātība, ka tas ir tāpat kā skudrai uzskatīt, ka ir atbildīgi par Baltijas jūras ekosistēmu. Nevar nepiekrist, es pat ietu vēl tālāk, es teiktu, ka tas ir tāpat kā uzskatīt, ka vīrus var pacelt ķermeņa temperatūru cilvēkam vai pat nobloķēt cilvēku ikdienu uz veseliem 2 gadiem. Trakums. Bet Didzis Šmits... Īstenībā parāda, cik augsta ir zaļās partijas latiņa. Nu, es gribētu redzēt, kā Tavars tā kā apsprieda to domu, kad Šmits gribēja pievienoties zaļajai partijai. Viņš tāds, bet Didzi, tu netici klimata pārmaiņām, un mēs esam tomēr tā kā zaļā partija. Un tad Didzis paskatījās ar savām kucēnu acīm, un Tavars tāds, ai, neiestrīdēties ar veco Digimonu Naču! Vecais razgali. Bet Šmits vienā intervijā stāstīja, ka grūti sameklēt naudu, lai varētu atrast finansējumu zemkopības ministrijai nepieciešamajiem pētījumiem. Bet tajā pašā laikā Didzis Šmits kā zemkopības ministrs pieprasīja budžetā 90 štukas eiro kapelas būvniecībai likteņdārzā. Šmita kungs, ziniet, man liktos pat loģiskāk... Nu, tas, ka jūs pasūtītu pa 90 štukām zemkopības ministrijas birojam memory water no sūdens Jankas, kā nekā KPV laikā čomojāties. Nez varbūt nostrādāt tas ūdens, atcerētos, ka vēl pavisam nesen stāstījāt, ka nemūžam nestrādāsit ar Kariņu valdībā.
Pagājušā gada pavasarī Šmits ar tavaru brauca pie Lemberga ciemos. Lembergs stāsta, lai atrādītu Šmitu kā ZZS premjera kandidātu. Šmits stāsta, lai pārliecinātos, vai beidzot Lembergs neietekmēs ZZS. Ko tur pārliecināties? Šmita kungs, jūs saskābuši pienu, arī trīsreiz pagaršojiet, lai saprastu, vai no pār... Ar tādu uzcītību es nebrīnītos, ka jūs arī tagad katru rītu pamostaties. Pats jāpārbauda, varbūt pīlēns par prezidentu ievēlēts. Pēc Krimas aneksijas Šmits aģitē par to, lai atceltu Krievijai uzliktās sankcijas. Varat lūdzu video? Jūs kritizējāt 2014. gadā arī sankcijas. Nu, jūs teicāt, ka jo ilgāk saglabāsies Krievijai noteiktā sankcija, jo sliktāk ir Latvijai. Nu, tad tas ir... Es aicināju būt... Nu, sākt censties būt ar smadzenēm. Jā. Pirmkārt, labi teikts. Bet es savukārt iztēlojos, ka šito noskatījās kāds no valsts drošības dienesta un teica... Bet es aicinu Šmitu sākt būt bez pielaides valsts noslēpumam. Un varbūt esat aizmirsuši, bet 2019. gadā Šmits kandidēja valsts prezidenta vēlēšanās. Un es tiešām tā kā centos izdomāt tādu rēcīgu joku par šito, bet tad sapratu, ka nu, rēcīgākais ir joks ir tas, ka Šmits kandidēja prezidenta vēlēšanās. Šmita kandidatūra ir tas pats, kas Ždanokā izlēdz tad, kad viņa mēģina ierakstīt paroli. Pārāk vāja un nedrīkst saturēt Kirilicu. Paldies, tas man arī viss. Paldies, Jāni! Turpina otrs debinātājs Anete Konste. Šmita kungs, jūs atbalstījāt, joprojām atbalstāt ideju par tautas vēlētu prezidentu. Un es domāju, kā jums liekas, ja mums būtu šāda vēlēšana sistēma, ka tad jūs ievēlētu? Tauta vienkārši aizmirsīs par Raimondu Paulu un Artūru Irbi un teiks, pie apvēršņiem ir parādījies Didzis Šmits. Balsojam. Bet zināt to sajūtu, kad... kāds jums kaut ko stāst un saka, es zinu vienu baigi foršo lietu, bet nu, tevis neteikšu. Un, nu, Didzim tā darbā visu laiku ir. Andoņam saka, es uzzināju vienu baigo valsts noslēpumu, bet tev nav pielaides. Bet vispār man ne tikai par to ir žēl, Didžu Šmitu, bet arī par to, ka viņš ir mācījies Franču licejā, Parīzē iegūst maģistra grādu. It kā viss labi, bet tik un tā viņa valdības tajā profilā norādīts Franču valoda labi, Krievu valoda ļoti labi. Sanāk, sniedzot intervijas Kremļa mēdījiem un runājot ar Krievu uzņēmējiem, var iemācīties labāk valodu nekā Francijas augstskolās. Bet vispār Didžs Šmits ir tiešām ļoti pretrunīga personība. Viņš ir iestājies tātad zaļajā partijā un saka, ka cilvēks klimatu neietekmē un visus mežus vajag izcirst. Tas būtu tāpat, kā es iestātos dzīvnieku aizsardzības biedrībā un teiktu, ka visus dzīvniekus vajag pielikt pie ķēdes. Arī kaķus. Vai arī es iestātos korī un teiktu, ka notis neeksistē. Es pret notīm esmu. Bet, jā, ir viena lieta, kas eksistē, tas ir Evers Lembergs. Un, kā jau minēja Jānis, tikko Edgars Tavars esot vedis Didžu Šmitu atrādīt Lembergam kā ministru prezidenta kandidātu. Bet, nu, ne jau vienkārši tur var tā tikt, ne jau mēs varētu kāds no mums braukt un tur atrādīties. Tur jāstur visādi pārbaudījumi pa ceļam ir. Piemēram, ja uzkāpi kalnā pie auguļa vējoņa un dūklava un jāatmina viņu mīkla. Jānomazgā Brigmaņa tēvam mugura. Jāpalīdz tikt pāri upei Valainim, vecas svečiņas izskatā. Un, protams, jānobildējas ar no jūras izskalot roni. Un tad jūs tiekat uz to parādi Puzes pilī. Un tas es izstāstu apmēram šādi tālāk.
Bet, nu, Lembergs to visu noskatās un saka, ai, tik un tā es būšu kandidāts. Bet, nu, Šmita kungs daudz laba darīs Lembergam viņa dzīvē. Piemēram, kad ASV uzlika sankcijas Lembergam, tad Šmita kungs komentēja, ka tā ir nevajadzīga iejaukšanās Latvijas iekšējās lietās. Bet tad, kad Makrons bija Latvijā, tad paskatīsimies, ko teica Šmita kungs. Skaidrs, ko Makrons atbrauc te pateikt. Ja? Krievija mums strateģiskais partners, Francijai un vēlams Eiropai. Un jums, kā saka, ir jauns uzdevums. Ja? Beigt riet un runāties. Mm-hmm. Nu, zinām, nekonsekvences. Bet nu, labi, ka jūs zināt to franču valodu un varējāt šo iztulkot mums. Bet, nu, tik labā līmenī, tikai tā kā es pieņemu, ka tur nebija nekas sarežģīts, apmēram, tur finir, vuf, vuf, par lē, Putin, oui, oui. Bet vispār liekas, ka nekonsekvence ir jūsu otrais vārds. Un paskatīsimies, ko jūs teicāt par iešanu ar Kariņu valdībā pirms diviem gadiem. Es nekad neiešu kopā un kur nu vēl papļautībā ar cilvēku, ja, kurš ir izveidojis un piesēdz no lielākajām aferām Latvijas. Vīrs un vārds. Nekad. Bet Didzim vēl ir visādas interesantas idejas. Paskatīsimies vienu no tām. Man ir priekšlikums, ko mēs varētu vēl iekļaut sarakstā kādu kategoriju, kas varētu... kuriem varētu būt tik liekt apmeklēt Saeimas ēkas. Latviešu sarunu valodā tāds vārds jampampiņš. Es aicinātu šo kategoriju iekļaut atbilstoši skaidrojušai vārnīcai. Vārdam jampampiņš ir divējādi nozīme. Viena ir nepatīkams, nesimpātisks cilvēks, un otra ir jocīgs cilvēks. Pamuļķis, es citēju. Labi, ka Lampa ir demokrātisks festivāls un šeit nav nekādu aizliegumu, un mēs varam jūs šovakar cepināt. Bet ko jums novēlēt šajā cepiena beigās? Manās, es lūdzu bildi 2012. Gadā, jūs pats esat pateicis, ko jums vajag. To es jums arī novēlu, jo tomēr jūs esat pats teicis, ka šprotis ir Latvijas Camembert, Chardonnay un Nokia. Lai jums tās tiek. Paldies. Paldies, Anete! Trešais tepinātājs Edgars Bāliņš! Tā. Sveiki. Nu tā, mauksim tā ātri, ja? Dīdzi Šmīts ir tas mantojums, ko mums atstājas ar Artur Salda režīmes. Citiem vārdiem tā ir tā brūnā strīpa, kas palika pēc tam, kad norauj ūdeni. Didzi un Ramona, jūs neliekas, ka jūs esat nedaudz tā kā apčakarēti, ka jums tā jāsēž, kamēr Aldis sauļojas Spānijā? Labi, ja nopietni, tad Didzis ir viens no labākajiem politiķiem, ko mums uzdāvinājas partija KPVLV. Tā ir, bet tas nav baigais kompliments. Pateikt, ka tu esi viens no labākajiem KPV politiķiem, ir tas pats, kas pateikt, ka tu esi viens no labākajiem Bermuda divstūra dziesmām. Tādā ziņā sveicieni Ramonai. Jūs esat kā minimums ballējam neguļam. Es saprotu, ka tas skan kā kompliments, bet būsim godīgi. Gan Ramona, gan ballējam neguļam patīk tikai bērnim un piedzērušiem vīriešiem, ja? Labi. Lūdzu attēlu, ko es atradu Twitterī. Te viens Twitter lietotājs rakstīja. Tur attēlā ir Didzis Šmits, tas tiešām ir viņš, ja? Un viņš rakstīja šā, mīļā Jākab 11, vai šim tautas pārstāvjumam nejābūt kādā sēdē un jārisina tautai svarīgi lēmumi? Kāpēc trijos dienā jālāpa savus pohas ar aliņu? Pirmkārt, dzert aliņu trijos dienā ir diezgan okay, man liekas, viss kārtībā. Bet otrkārt, mīļais Twitter lietotāji, nē, labāk, lai Didzis Šmits kaut kur ārā dzer aliņu un ir pilnīgā vafelē, nevis skaidrā atrodas Saimā. Tur viņš nodarīs mazāku ļaunumu mums visiem. Labi, okay. Bet vispār ir godīgi, es nezinu, kam jānotiek, lai cilvēks pēc kandidēšanas par prezidentu jau pēc neilga laika nonāktu šādā TV šovā lūdzu attēlu. Kā tas notika? Kā tas ir iespējams? Aiztaisi muti, lūdzu. Paldies. Jā, Šmits ir ārkārtīgi principiāls cilvēks. Jā. To zinās pilnīgi ik viens, kurš saka viņu Twitterim. Ja viņš kaut ko raksta publiski,
ir 100 punkti, kad viņš darīs pilnīgi pretēji. Te Dīdzis skaidro, ka viņš nekad nebūs vienotības valdībā. Ja? Kāpēc es nekad nebūs vienotības valdībā? Viņš, mēs jau to redzējam arī šodien. Pēc tam viņš vēl vienā tālu. Te viņš paskaidro, es tā kā nenācu politikā strādāt vienotības valdībā, es nācu viņus patriekt. Cik tālu tā aiztriekšana ir? Kā saka mēs, ko Dīdzi? Un, ja pilnīgi godīgi, daudz apskaužu Dīdzi, jo viņam dzīvē izdevies sasniegt to, par ko es sapņoju ik viens. Viņš varēja neko nedarīt un saņemt par to naudu. Viņš Covid laikā neapmeklēja 38 no 42 sēdēm. Wow! Tas ir rekords, absolūts. Tāpēc tas pēdējais tvīts tika nedaudz palabots. Es tā kā nenācu politikā strādāt. Nu, arī drīzāk viņam vajadzēja rakstīt, es tā kā nācu strādāt un darīt pilnīgi pretējo, kā vienmēr. Katram politiķim vajadzīga savu cīņu, un kāds cīnās pret no ekonomiku, kāds pret korupciju. Nu, lūk, Dīdzis Šmits ir izdomājis, ka cīnīsies ar lielveikalu darba laiku. Nesen tā bija, un pirmkārt, ļoti laba ideja, Dīdzi. Ja visiem patīk nogalēsiet uz lielveikaliem, aizliegsim visi šito, tad par mani noteikti balsos. Tu varētu arī tikpat labi, o, visi skatās hokeju, nojaucam arēnu. Un Šmita kungs reiz tvītoja arī šādu, lūdzu attālu. Kur? Šodien uzdāvināju oriģināls. Tas nav oriģināls, ja? Tas ir veiksmīgi uztaisīts attēls, jo Džekam Nikolsonam ir filma About Schmidt, un tad kāds baigi rēcīgi uztaisīja par Schmidt, vai ne? Bija plakāts zielas. Nu labi, pieņemsim. Tad es uztaisīju arī dažas plakāts, ko uztaisīt zielām. Lūdzu, te mums būs Schmidt Fiction. Ļoti labs plakāts, ko likt uz ielām, vai ne? Bet ja mēs gribam vēl vienu vecu filmu, tad šis būs vispiemērotākais. Šmitānik! Ar Aldi Gobzemu un Dīdzi Šmitu. Paldies! Paldies! Paldies, Edgar! Kolsā, un kā ir pašsajūta? Labi, jā, viss kārībā, jā. Bet, vispār, es klausoties visu šo, nu, tiešām līdzjūtības trakījumus tur vispār pa to dzīvi iet. Es iedomājos, jā, visas tās pārmaiņas pārišana no vienas partijas uz otras partijas. Kā jūtas jūsu telefona grāmatiņa? Kāds tur ir apmulsums? Cik daudz ir necelt? Kā jūs zināt, kurš tas ir? Kurš ir šefs pa jaunam? Moins! Kā šitos? Bet tādā ziņā, es zinu tās cilvēkus, un es viņus tiešām cienu, kas ir neatlaidīgi. Teiksim, ir kaut kāds cilvēki, kas pamēģina zālīt un padodas. Nē, šeit iet tālāk. Ko LSD? Kas ar kokaīnu notiek? Ko? Paskatās vēl. Ziņā, nu vajag izpētīt. Tās partijas ir dažādas un attiecīgi dažādi grieži. Tur jau vajag papētīt. Bet politikā tādā ziņā jums ir novēcies, tā ir laba vieta, kur to var darīt. Jo, piņemsim, teātrī, tā kā aktieris aiziet uz citu teātri. It īpaši tagad, jā? Jā, jā, to sauc pa pārpirkšanu pa jaunam. Jā, jā, jā. Nonāk pa vidu starp Hermani. Jā, jā, un Kairuši jūs negribētu. Bet par to valsts noslēpumu klausoties Bāliņas izdomējums kolosāli risinājumu. Vienkārši ierakstiet Twitterī, es negribu zināt valsts noslēpumu, jums izstāstīs. Dāmas kungi, Dīdzis Šmits atbildes runa. Vakar lampā, paldies par šo cepienu, bija tiešām jautri. Vismaz pa manīm, es pārējiem nesmējos, bet pa sevi, es nevaru saprast, pēc tam pa manīm ņirgs, vai ne? Bet pa sevi man likās, jā, daudz kas, ļoti precīzi arī galvenais. Es nekad nerakstu runas. Es vispār runāju pat saimā tad, kad man ir ko teikt, un tad, kad man nav ko teikt, es klusēju. Principā es varētu tagad beigt. Nu, tas būtu normāls stils beigt. Un nerunāt vairāk, bet nav variantu, ja? Tas ir līdzīgi tā kā ar humoru izjūtu, ja? Vai viņu tev ir, vai viņu tev nav. Un tas sliktākais ir, ka tu nekad nezini, vai viņu tev ir. Tā kā to šāvienu, ja, ka tu viņu nedzirni. Es zinu, ka te ir kaut kur man draugi vairāk, diemžēl, kuri nekad nesmējās, kad es jokoju. Nu. Man liekas, ka viņi man čakarē tāpat kā jūs šodien, bet tu pilnīgi droši es neesmu. Tagad būs brīdis, kad es kaut ko mēģināšu joku, es varētu smieties. Balīdzēt kaut kā man. Izkūtojies no viša tā, kur es iekūlies tagad. Kas tur bija? Kas tie galvenie punkti bija? Es mēģināju tikai atcerēties, lai neaizmirstu. Viens bija baigi labais ar to kapelu. Kapela. Likteņdārzā, kapteņa, kā kapela likteņdārzā.
Nu, es tikai mantojumā dabūju, bet jā, nu, viņi man tajā budžetā bija, un man nu, kā es no zivīm nāku, jā, pirms politikas, man igauņu kolēģis, viņiem bija tāds joks, izrādās. Viņi šo bija stāsts par kapelu bija iekļūs Igaunijas mēdījos. Es, nu, kaut kā viņi bija dabūjuši, kad es pirmais, ko es izdarīju, uzbūvēju kapelu. Un tad man igauņu kolēģis saka, klausies viens otram, saka, klausies, iedomājies, cik tam Šmitam ir grēku, jo viņš pirmā lieta, ko viņš izdarīja, uzbūvēja kapelu. Ja? Dievnam, kurā pašām lūgties. Jā, kas, par to pa visu vienkāršāko lietu, ko man teica par to noslēpumu, par to pielaidu. Nav jau tā, ka man viņas nav. Vienkārši man viņu vēl nav iedevuši. Viņu tur glabāšanā teica, ka tas pēdējais datums 6. jūlijs, kad nu, tā kā svinīgi vai nu, kaut kā tur aicinās. Un, bet es gribu pateikt vienu lietu, baigā no, par to prezidentu tur ir bija kaut kas. Ja. Es esmu tā pārsteigts, ka zemkopības ministrs izrādās ir viss nopietnākais ministrs, jo viņi pielaida skati nu, jau 5 mēnešus. Jo tad, kad es taisnīgi teikts kandidēju par prezidentu pirms 4 gadiem, man pielaida iedeva visi tie paši, kas tagad man nedod nu, tur pie sevis nedēļas laikā. Viņa teica, Didzi, pa prezidentu tagad tūlīt maucu. Ja. Pa zemkopību mēs tur viški paskatīsimies mēnešus 5, varbūt pat 6, un tad jau nesīsim vai nenesīsim. Tad to pielaida nu, tādu rusku. Šitas tāds cepiens, es kā nu, zirūpnieks saka, ir tie, kas var tagad atkal, jā. Ir karstā kūpināšana, ja, un ir augstā. Tas tā kā šis cepiens varētu būt karstā, tas tā kā ātri tie uzcep, un tad tu esi gatavs, un sāk maist gašīgi, pēc tam nepārāk. Augstā ir tā kā ilgi kūpina, tā cepina lēnām, tas saka, tu būs gatavs, nebūs, tu pielēdi līdzīgi. Tā brīžiem tāds sajūtas, tā kā tev, nu, balto lapu iedos vai nē, ja. Sap citu nav tālu, politikā no tām baltām lapām, man tāds viens, gadījums bija, kad es kaut kā arī noķēru Covid, un tur nebija traki, tad kā bērnībā gripa, un pēc tās Covid es tā kā izdomāju, ka man gribētos iziet un mežu staigāt, un Sīla man saka, klausies, bet tu tā nepārāk labi izskaties, tur tā ne īpaši labi staigā. Varbūt uzliec to share location, nu, lai tu gadījumā pakrītajā mežā, tad nu, var atrast tev kaut kur. Nu, es iztaigāju, aizmirstu, protams, izslēgt, viņu mājās braucot, izdomāju, iebraušu kafiju nopirkt. Nu, tur Sarkandaugo tuvākie virši, kur vienīgā normālā kafija. Es iebraucu, nu, iznāk ārā, telefonu atstājas mašīnā, iznāk kafiju, skatos, kad 5 zvan no sievas. Viņa tā, ko tu tagad dari? Es tā, nu, kafiju dzeru. Un kāpēc? Tvaika ielā. Viņa pilnīgi nopirkt pieņem, ka es pats aizbraucu jau uz turienu. Nu jā, man tu tās teiks droši vien, kad pagāju, zīvrūpnieki? Nu jā, tad jau, ja vairāk nav, tad jāiet pie beigām. Es gribēju beigās tā... Nē, es atnos, ņemot vairāk, ka jūs sakāt, ka jūs neesat sagatavojies, mierīgi nesteidzaties. Jā, es, kā es teicu, es runas nekad nerakstu, es runāju, tad, kad izņemot, tu jūs redzējāt, es arī vienu citātu tur par tiem... par tiem, kā viņus sauc, kas tur saimā netika laist, es jau aizmirsu. Jampampiņiem, jā. Tur līdz galam vajadzēja parādīt, tur bija forši tālāk. Bet beigās bišku nopietni, bet ne pārāk, jā. Tāds, te arī cepinātāja novēlējums dala, un es arī gribēju vienu novēlējumu pirmkārt sev, otrkārt visiem, kas ir cepināti un tiks cepināti. Un, ja tas ir politiskais cepinājums, tad par politiku, jā. Šimons Peres kādreiz ir teicis, mūsdienu līderi visai samaitāti ar to, ka ceņš radīt iespēju. Viņi jau pamosas ar domu, kā izskatīsies presē televizorā. Tas viss ir nesvarīgi. Tieši pretēji jums jābūt gana stipriem, lai turētos tam pretī, ja jūs vēlaties dzīvē kaut ko paveikt. Nošķiriet sev no imidža un strādājiet pie būtiskā. Ar to es domāju parādiet, ka jūs dzīvojat kādam mēķim, ka jūs nebaidāties, nenogurstiet, ka esat gatavs palikt viens, gatavs būt pret. Gal galā tas no skaistuma konkursa citādi beigas. To es novēlētu visiem, kas te tiks cepināti un ir cepināti, kā lai saka, neraustīties un nākt te atbildēt un novēl arī humoru izjūtu visiem turēt. Paldies!
Paldies! Varam vēlreiz atkārtot to smieklīgo joku. Šis labi aizgāja īsiņš. Čaļi mācās. Ar diviem burtiem dabūja visu zāli sev. Paskaties. Čā, čā, čā. Ā, jā, Rudolf, dāvana, dāvana. Šmitkungs, arī jums ir dāvana. Sēdi, nomierini. Es pieiešu, jo tu tomēr esi ministrs. Pirmkārt, man patīk, ka tu lielies, ka tu neraksti runas, vai ne? Jā, ja tu neesi no 38 no 42 sēdēm, baigi nav jāraksta, jā. Ei, es nerakstu bakalauru, jo es neesmu augstskolā, bet labi. Ko gan mēs tev varētu dāvināt? Tas, ko tev vajag, vai ne? Šprotes, bet tev ir taisnība. Tas ir mūsu Nokia Chardonnay vispārējais, jo tas ir kļuvis par brandu, un tev ir Rīgas šprotu zeķes. Apsveicam. Turpināsim noslēdzošais sevināmais Ivars Ījaps. Lūdzu video. Ivars Ījaps. Pirms darbības politikā bijis politologs. Tuvojoties Eiropas parlamentāriešu termiņa beigām, izrāda ambīcijas kļūt par tiktokeri. Eiropas parlamentā tika ievēlēts no partiju Latvijas attīstībai par saraksta, nebūdams biedrs nevienā no šīm partijām. Tagad Eiropā viens no viņa daudzajiem palīgiem ir Edgars Jaunups. Bet Ivars pats Latvijas attīstībai valdes līdzpriekšsēdētājs. 6 gadus bijis fonda atvērtai sabiedrībai dots valdes priekšsādātājs. Jā, tad nevarēja cepināt, tagad var aiziet. Pirmais cepinātājs Anete Konstes sagaidām. Ivarī, aba cepiens. Jā, nu, iestāties partijā Latvijas attīstībai vispār šķiet, kā azartspēles spēlēt. Tā kā zini, ka to nevajag darīt, bet paslīd tā roka. Jo, nu, reāli jau viss, kas tur iestājas, gandrīz bišķi kaut ko zaudē, pirm prātu. Un, nu, paskatīsimies, piemēram. Lūk, Bonders noskalo savu stresu par tiesvedībām, pērkot Lidl aliņus no rīta, arī no rīta, līdzīgi kā Didzis. Tad Pabriks jau kuro gadu nevar izkāpt no rapšiem. Bet Ivars savukārt lepojas ar tādu unikālo spēju, kā braukt ar velosipēdu. Paskatīsimies. Nu tā ir, nu politika nevienu neatstāja neskart. Piemēram, šādi Ivars runāja pirms viņš kļuva par politiķi. Šis festivāls ir, manuprāt, ļoti jauka iespēja vienkārši satikties cilvēkiem. Un ne tikai tajā ziņā, ka nu, mēs viens otru neredzētu. Šodien Eiropas dienas noskaņojās, es viesojos Jūglas vidusskolā, kur man bija pietiekoši interesanta saruna ar jauniešiem, tai skaitā arī par šī brīža aktualitāti, protams, par vardarbību un tām nu, bandām, kuras ir mums parādījušās dažās Rīgas vietās. Vajag vienkārši runāt ar jauniešiem par to, kas notiek viņu skolā, viņu skolas tūmā, viņu skolas tuvējās aprindās. Jo pretējā gadījumā, nu, cik tad ilgi mēs varēsim tēlot, ka viss ir kārtībā, ka izrādās, ka galīgi nekas nav kārtībā. Es domāju, ka Ivars pēc karjeras beigām Eiropas parlamentā varētu kļūt par tādu jauniešu smago tēmu influenceru. Hei, jaunieši, parunāsim par smagām tēmām. Pusauģu prostitūcija. Bet jūs pamanījāt to acis piemiedzienu beigās? Jā, bet, ja nesanāk tā influencer karjera, man ir vēl viens karjeras piedāvājums Ivaram. Tad, kad Edgars Rinkevičs ievēlēja par prezidentu, tad Edgars Bāliņš teica, ka viņš izvirza savu kandidatūru izklaides padomniekam. Man šķiet, ka Ivars ir labāks šī amata kandidāts, un tūdaļ jūs redzēsiet, kāpēc. Man patīk rīpot nākamā vietūrā.
planēta Britons. O, mazā piesprādzējies, tu līdz būs liftoff, jo nākamā pietura planēta Britons. Tev patīk ceļot, un man patīk tripot, nākamā pietura planēta Britons. Un līdzīgi kā Edgaram, Ivaram nenoliedzami ir arī humora izjūta. Paskatīsimies vienu bildi. Šeit ir ielikusi Twitter lietotāja, ka viņai veļas mašīna rāda režīmu slatu un ka veļas mašīna viņu tā kā apvaino. Un tad Ivars cenšas viņu mierināt ar humoru, sakot, liecieties mierā, viņi to par sevi. Uzbrauca veļas mašīnai. Un tad vēl viens video. Cienījamie klausītāji, man jums jāpastāsta, kā mēs ar Ivaru sarunājam šo interviju. Uz Elizabetes ielas lapu bija maz, bet satiksme bija liela. Kā jau pavasarī. Gaumīgs joks par gadalaikiem, vai ne? Bet nu vispār jau Ivaram nedraud palikšana bez darba, jo viņš ir ļoti gudrs. Un, protams, par gudrību, viena lieta, kas liecina par gudrību, ir, ka tu regulāri lieto latīņu valodas izteicienus. Tas ir momentā skaidrs, un Ivars tā dara. Piemēram, viņu arī ikdienišķās situācijās, kāds viņam saka, Ivar, aiziesim Briselē uz krodziņu, un viņš saka, in vino veritas. Un tad viņš nu, tur nokļūst tajā krodziņā, un tad jau pēc 3 stundām viņš stāv uz galdu un saka, veni, vidi, vici. Un tad jau vēl pēc stundas viņš vicinās ārā, sakot, arī tu, brut. Nu, latīniski, protams. Jā. Bet Ivars ir partijā Latvijas attīstībai atbildīgs ne tikai par latīņu valodu, bet arī par tādām afirmācijām, ko kolektīvi skandēt, lai tās piepildās. Šī ir viņiem šobrīd aktuālā afirmācija, ko es arī uzreiz novēlu, lai piepildās. Tie pēdējie būs tie pirmie. Paldies. Paldies, Anete! Tie otrie būs Rudolfs Pugrants. Čau, Ivar. Starp citu, es gribu precizēt. Neviens nesaprot, kas tu esi patiesībā. Viss sāka, tur bijis politologs, tagad politiķis, tiktokeris. Bet ieju tavā Wikipēdijā ar skaidrs, kas tu esi pamatā tomēr. Vēl aizvien bilde, lūdzu. Tu esi latviešu mūziķis, mežredznieks un kā arī politologs. Vai ne? Tas ir galvenais. Un kāpēc ne lūdzu video? Ļoti skaisti, manuprāt. Ok, būs labi, būs labi. Bija labi, vai bija slikti, ja? Es ļoti priecājos, ka Ivars Ijaps ir notievējis, jo es runāju ar taviem veciem studentiem un ļoti labi viņi teica, ka varēja pamanīt, ka tu esi uz diēts, jo tu biji īgnāks un liki sliktākas atzīmes. Tas jau pofiks sabojāt pāris studentiem dzīves, iedomājies, tu Eiropas parlamentā būtu diēts. Nevajag mums zemniekus! Gejs lūbi, es ar Ramonu kopā, ok. Jā, bet tavu humoru izjūta tiešām ir saudabīga, jo, piemēram, Jānis Kudel, ja es tev pateiktu, ka es vakar biju pie friziera, rēcīgi? No, es redzu, jā. Jā, ok. Bet citam tas liekas super joks lūdzu video. Jā, tu pieminēji šīs sazvērstības teorijas, viena no sazvērstības teorijām, ko es esmu, kad dzirdēju frizētavā, ir tā, ka... Ar frizierē. Jā, nu... jā, televīzijā tomēr jāstrādā un tā. Bet jā, tu teici, ka Merkula ar Junkera... Paldies! Vēl viens tāds interesants moments, sasaros, kad bija kaut kur Facebookā, Ivars Ijaps dod interviju, un plauktā stāv Mein Kampf, Hitlera grāmata, un visi sarkani būti. Tagad jūs redzēt, kas viņam ir paldies! Tādi. Arī tavs grāmata plauks tev liekas tāds Mein Kampf. Jā, jā! Mein Kampf, es sapratu. Jā, tas labs ir, jā. Bet, starp citu, es piekrītu Anetei, kādreiz tu tiešām runāji tā, jau kā, ko es esmu Ivars Ijaps, politologs. Tagad tu tiešām, tu esi palicis tāds dusmīgāks. Un, piemēram, tagad es scrollēju video, un bija video, kur tu apsveic valsts ar jauno prezidentu. Es redzēju viņu bez skaņas, un bez skaņas izskatījās, ka tu sāki kaut ko šādu. Lūdzu video. Was schaffen wir jetzt nicht wieder in Deutschland? Was haben wir nicht für Aufgaben? Man hat uns die ganzen Jahre schon eingeredet, dass der Deutsche sowieso nicht ganz gleichwürdig sei den anderen Völkern in der Welt. Was haben wir heute für Aufgaben? Was für gewaltige Werke bauen wir? Wir bauen heute die schönsten Straßen. Gewaltig. Berg.
Bet vispār viņš ir parasts cilvēks, viņš ir foršs cilvēks, viņš ir vienkārši tētis. Tas, ka tu esi Eiropas parlamentāts, nenozīmē, ka tu nepazamosi savus bērnus ar neveikliem Instagram postiem, ko bērni nemazam negrib, lūdzu bilde. Esam uz kīno, redzam, cik meita ļoti grib būt tajā bildē. Tē, tikai neliec Instagramā ielikšu, tikai neliec stulbu aprakstu, būs. Nu, izkārtībā. Jā, bet un tā kā nav labāk arī ģimenes sajietos, ka tēts izdomā dejot, vai ne? Lūdzu video vēlreiz, vienkārši vēlreiz. Ah, tam vajadzēja būt uzreiz. Nu, nelieciet, mēs visi zinām. Vai mēs gribam prito, ne? OK, play. Es acīm redzot, nu OK, nākam parādi dzīvē. Varu parādi, vienkārši parādi. Nākam parādi dzīvē, neiet video, kā tu kustējies? Nākama pietura. Turpināsim. Tā būs daļa. OK, ejam tālāk. Labi, vēl pāris lietas. Es ar cīmēt, viņam pašam arī nebija viegla bērnība, jo es izlasu, kad bildi lūdzu. Maziņš biju rasnas kompleksu mākts. Maziņš bija rasnas izklausās pēc kaut kāds rasno bāra tautas deju kolektīva koncerta. Maziņš rasnas biju danci vedu. Bet izkārtībā tagad ir deja, ka jūs sasties ar vēderu. Bet tagad ir viss labi, izties ļoti lieliski un labi, bet kas es arī beigās beigšu ar novēlējumu, es jums visiem cilvēkiem šeit lampā, es jūs novēlu, lai kādreiz kāds cilvēks jūs mīl un par jums rūpējas, ar par jums runā tā, kā Ivars runā par USB-C vadiem. Lūdzu video. Sakal neies, šitam ir jāiet. No sākuma, lūdzu. Visiem, kam nepatīk daudzie vadi, Eiropas Savienība pāriet uz vienu lādētāju standārtu visām mobilajām ierīcēm. Tas nozīmē, ka vadi jūsu mājās paliks mazāk, bet naudas jūsu kabatās vairāk. Tā ir viena no idejām, ko man ir izdevies aizstāvēt Eiropas paldies, aplausi Ivaram Ībam un USB-C! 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 Edgars Bāliņš! Turpinām! Nu, sveiks, Ivariņ. Tā, nu, atceramies, nu, burtiski aizvakar mēs visi priecājāmies. Latvija dabū bronzu, Latvija uzvar ASV, wow! Lielākais notikums Latvijas sporta vēsturē. Bet es labāk to raksturoju, protams, mūsu Ivariņš lūdzu bildi. Ar vienu golu priekšā strateģiskam partnerim, izcili. Lūk, tā var noraksturot Latvijas uzvaru pār ASV. Es domāju, arī hokejistiem pēc čempionāta prasa, nu, kuru spēles labāk patika? Pret strateģiskajiem partneriem. Jā. Abi. Par Ijabu, es domāju, mēs droši varam teikt, ka viņš ir piedzīvojis tādu kā glow-up, vai ne? Lūdzu atkal, kā viņš izskatījās agrāk, un kā viņš izskatās tagad. Nu, viņš ir pierādījums tam, ka vīrietis gluži kā labs vīns ar gadiem kļūst tikai labāks. Jā, Ivar, tu nu dienu esi kā vīns, tāpēc, ka ieraugot tevi vai dzirdot, ka tu esi talpā, visi grib piedzerties, lai tev varētu izturēt. Un vēl tu tiešām esi kā vīns, jo Eiropas līmenī šis mūsu vietējais ražojums īsti nav konkurētspējīgs. Ja Didis Šmits, kā Kroņikungs teica, ka ir izaudzis tā kā buņģis, ja, tad Ijabs man atgādina Kārtmenu dienas par kurš un kāpēc sāc interesēties par politiku. Tā nav? Man vienīgi tā liekas? OK. Un, būsim godīgi, tauta vienmēr zina labāk, un kāds Twitterī bija vaicājis par to, par ko vajadzētu Ieba kungam strādāt ar šo viņa interesanto izrunu un uzvārdu, un te tautas balsojums bija šāds – par baznīcu kungu. Liekas, bīskaps Ijabs skan vienkārši perfekti, jūs piekrītat? Tā, un Ieba kungam dzīvē viss kaut kā ļoti interesanti atgadās, īstenībā es ievērojos, un kaut kad sen atpakaļ, ka viņš jau vispār nebija saistīts ar politiku, viņš pielījās kādā TV šovā par politiku, un redz, kā gadījās pēc tam, attālūdzu, Daniels Pavļus teica, ka profesori Ijaba skatījumā attīstībai pāri ir prognozējumākie no jaunajiem un jaunākie no prognozējumiem politiskiem spēkiem šajās vēlēšanās. Un kāda sakritība, ka viņš pēc tam pievienojas tieši šai partijai? Nu, kā teiktu, bīskaps Ijabs tā kunga ir neizdibināma, vai ne? Man bija slinkums rakstīt jokus, vai ne? Jo par Ivaru ļoti grūti uzrakstīt ir. Un tāpēc es zinu, ka tu vienā no nesenajiem video pateici, ka mums nevajadzētu kautrēties no mākslīgā intelekta izmantošanas tapī, vai ne?
Es arī nepakautrējos. Es paprasīju vienkārši, ko mūsu dārgais AI var uzrakstīt par Ijabu kādu joku. Es paprasīju, izdomā lūdzu kādu joku par Ivaru Ijabu, bet tādu ar politiku saistītu, ja var. Un tad lūdzu attēlu, viņš uzrakstīja. Šeit politiski saistīts joks par Ivaru Ijabu. Kas ir Ivara Ijaba mīļākais politiskais pasākums? Paša veidots Ijabotāju maratons. Viņš skrien no vienas politiskās partijas uz otru, cenšoties saglabāt vienmērīgu smaidu sejā un līdzsvaru politiskajā arēnā. Ideja pasākumam, ja kaut kad vajag, jā? Jā. Ja ir kaut kas, kur Ivars ir tiešām labs, un tā goda vārds ir, viņš ir ļoti labs tiktokeris, es uzskatu. Un tiktokā viņam ļoti sāpa viena tēma. Viņam veselos trijos dažādos tiktokos bija viena sāpīga tēma – balkoni. Lūdzu video. 5000 eiro. Šādu summu jūs varēsiet saņemt no pilsētas balkona remontam. 5000 eiro var saņemt savu balkona remontam Rīgā. Pārbaudiet, vai jūs varat saņemt 5000 eiro balkona remontam no pilsētas. Jūs sapratāt? Ejiet, saremontējiet savus smirdīgos, bomzīgos balkonus vienreiz. Lai Ivars ar sirdi aizies drīz ar jūsu nesmukajiem balkoniem. Bet man liekas, Ivars nākotnē bez darba noteikti nepaliks. Jo viņam tik dikti patīk paziņot sliktas ziņas, ka viņš varētu strādāt kādā mums ļoti labi zināmā TV raidījumā. Lūdzu, nākamais video. Latvijā ir iestājusies piena krīze. Latvijā vairs nevarēs iegādāties elektroniskās cigaretes ar smaržu. Notiek parakstu vākšana par mājasdarbu atcelšanu Latvijas skolēniem līdz 12. Klasē. Latvijā plāno aizliegt tirdzniecības centru darbību svētdienā. Vizināties ar elektroskreiriteni Rīgā tagad varēs tikai ar tiesībām. 1 un 2 eiro centu monētas plāno izņemt no apgrozījuma. Var gadīties, ka jau rudenī medicīnas pakalpojumi būs pieejami tikai par naudu. Plānots, ka autovadītāji tiesības tagad varēs atņemt jebkurā Eiropas valstī. Latvija ieņem pirmo vietu Eiropā pēc alkohola patēriņa. Latvijas valsts ceļi paziņo, ka no dažu ceļu remontdarbiem būs jāatsakās, jo nepietiek nodokļu maksātāja naudas. 700 eiro. Tādu sodu tagad var dabūt arī tīri neuzmanības dēļ. Uz Latviju virzās sniega vētra. Izcils raidījums. Gaidām, jau drīzumā TV ekranos vēl biežāk. Un vēl pēdējās divas lietas, pēdējie divi mazie video. Ivaram ļoti bieži sanāk būt tiešraidēs dažādās, tiešām ļoti bieži. Un tur tiešraidēs gadās misēkļi, vai ne? Lūdzu video, kā vienreiz gadījās. Man pievienojas politologs Latvijas universitātes asociētājs profesors Ivars Ijabs. Labvakar! Ijabkungs... Un es domāju, ka mums to vajadzētu aiznest Eiropas līmenī. Let's move over to Latvia and Riga. Anne-Marie, can you hear me? And may I have your votes? Paldies! Paldies, Edgars Bāliņš! Nu, baigi labi. Ļoti patika. Paldies, Edgars. Jā, es pats iedomājos, ka nu, kāds būs nokoncentrējies uz mežragu vairāk. Tas tik humorīgs instruments. Man pazīstams viens mežradznieks. Es viņam piezvanīju, saku, Klau, ir kaut kāda joka par mežraga spēlētājiem? Un viņš man, zināt, ko atbildēja? Nē, nav, kas ir... Okay, tēma ir nopietna. Jā, bet vienu es kaut kur jau sen biju dzirdējis, to, ka mežraga spēlētājiem orķestrī ir visgarākais instruments, jātin, vai ne? Jā, iztaisno. Un kāds vēl bija, ka bullim ragi ir priekšā, savukārt orķestrim ragi ir pakaļā. Nu labi, parākušies esam. Dāmas kungi, Ivars Ijabs! Atbildes runa. USBC. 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 Bet ļaujiet man pateikt to atbildes runu, kamēr mēs atgriežamies pie skandēšanas. Es gribu teikt ļoti sirsnīgi paldies visiem maniem cepinātājiem. Jāsaka, ka arī jūs ar laiku esat kļuvuši tādi nobriedušāki, un es teiktu,
saudzīgāk. Es atceros, pirms kaut kādiem gadiem, 7, 8, es vēl lampas rīkotāju vārdā pēc cepiena biju spriest skriet pakaļ imantam parādniekam atvainoties, lai viņš mūs neiesūdz tiesā. Nu, bet tas, ko jūs te pa mani sarunājāt, tas jau tur pat uz tādu nu, civilu lietu nevēl, kur te nu vēl uz kaut kādu kriminālu. Tā, ka jūs arī esat, nu, kā saka, kļuvuši nobrieduši un mērenāki un saudzīgāki, ko es ļoti, ļoti novērtēju. Bet nu, tagad par nopietnām lietām. Ja mēs runājam par TikTok, tad es domāju, ka ļoti daudzi no jums ir pamanījuši, ka es pēdējos gados tiešām esmu veicis tādu zinām trajektoriju no žurnāla Rīgas laiks līdz TikTokam, vai ne? Tas ir, nu tā ir to grūti nepamanīt, ka šis ceļš ir noiets, bet nu, pirmkārt, nu, droši vien, ka jāsaprot tas, ka nu, skatrs, ka vienam šitādam TikTok skatījumam tur, piemēram, par tām pašām laika ziņām ir vairāk skatījumu nekā Rīgas laikam ir tirāža, bet es nezinu, vai jūs zināt, ka Rīgas laiks šogad svin 30 gadu jubilēju rudenī, un viens no maniem priekšlikumiem ir tas, ka Rīgas laiks pārietu uz TikToku. Savā 30 gadu jubilējā, pie kam šajā 30 gadu jubilējā arī varētu, nu, tad tur būt kaut kāda deepfake ar Pieķi Gorski un tam līdzīgas lietas. Izsakot, tur ir tiešām tēma, tā ka to ir, man ir prieks, ka jūs esat pamanījuši, ka es esmu TikTokā. Otra lieta, kas te tika pieminēta vairākas reizes, ir par svaru zaudēšanu. Es nezinu, droši vien daļa no jums ir dzirdējuši, ka ir plānotas zināmas pārmaiņas aviācijas industrijā. Proti, aviācijas industrijā pirmkārt, ka lidmašīnas pasažieri lido sa vienu pilotu, otra ir tas, ka varētu būt stāvvietas lidmašīnā, ne nopietni tas, ka jūs runājat, tas šobrīd nav joks. Trešais savukārt tas, ka no pasažieriem varētu sākt iekasēt naudu uz svara par to, cik viņi sver, un iedomājieties mani vai ne, tādu, kāds es tur biju tajos klipos, pa nodokļu maksātāju naudu uz Briseli vai ne, kur mani pēc tam atrastu, vai ne, ja es atļautu tos ar tādā skatā lidot atpakaļ, tā kā nu grozis kā gribnākās mazliet viņi mainīties, vai ne? Savukārt, ja runā par tiem lādētājiem, kas te parādījās, un mēs atgriezīsimies tiešām pie USB-C skandēšanas, tas man tiešām ļoti, ļoti patīk, bet es teiktu, ka nu, tas bija, protams, tas ir personisks stāsts, tas ir ļoti, ļoti dziļi personisks stāsts. Es nezinu, vai jūs zināt, Trīs vīros laivā ir tāda epizode, kur viņi mēģina iztaisnot to virvi, ar kuru velk laivu, viņi saprot, ja viņi iztaisno, noliek zālē un uz 5 minūtēm pagriežās, tad, kad viņi atgriežās atpakaļ, tad tā virve ir satinusies tādā nemākulīgi nopītā kaislauķī. Vai ne? Man bija ļoti līdzīga pieredze ar tiem daudzajiem vadiem, visiem mobīliem, telefoniem, visiem pārējiem iericiem, līdz ko es uz viņiem vairs neskatījos, viņi automātiski viss pārvērtās nemākulīgi nospītos kaislauķos, un šī iemesla dēļ es biju grozi kā gribas piesti iestāties par šo vienoto lādētāju standartu, bet nu, savukārt tur, kur man tika nu, komentēti daži mani palīgi līdzcilvēki un tā tālāk, jā, nu tur teiksim tā ir, nu nemaz mums cilvēki, par kuriem klīst baumas, jā, un ne bez iemeslu, protams, bet, nu, es atļaušos atgādināt Oskaram Veldam, manuprāt, ir tas lieliskais teiciet par cilvēkiem, par kuriem klīst baumas. Mans kungs, es par jums esmu dzirdējis tik daudz slikta, ka šaubu nav. Jūs esat brīnišķīgs cilvēks. Tā kā, bet, ja domā par, nu, kā saka, to, kas te jau vairāk reiz arī tika pieminēts par apvienību attīstībai pāru un viņas politiskajiem likteņiem, tad nu, skaidrs, ka, nu, kā jau iesākumā Skutels teica, vēlēšana rezultāti ir tādi, kādi viņi ir. Un šie vēlēšana rezultāti, protams, tiek sagaidīti šobrīd ar diezgan lielu gandarījumu un labi padarīta darba apziņu. Tajā nozīmē, ka nu, mēs esam tagad droši, ka mēs esam pilnīgi sačakarējuši vienīgo rīcībspējīgo liberālo apvienību Latvijas politikā. Tas ir izdarīts, un tas, diemžēl, ir jākonstatē, bet nu, no otras puses, es, protams, esmu palicis tā kā tāds pēdējais zaldāts sardzē Eiropas parlamentā, kur arī domāju palikt. Paldies jums. USB-C, USB-C, USB-C. Ivars Ijavs, dāmas kungi. Paldies. Jānis, jums arī, Jānis Kronis vēlas uzdāvināt dāvanu.
Iepkungs, jums TikTok saturiskā ziņā ir perfekts. Nu, labi nostrādāts, bet tehniskā ziņā jums tur ar apgaismojumu nedaudz problēmas. Šeit jums apļā, tā teikt, gaismiņa, lai smukāks izskatītos video. Dāmas un kungi, turpinot šos aplausus vēlreiz mūsu cepināmajiem. Aplausus Ramona Petrāviča par izturību. Andu Čakša, paldies! Dīdžis Šmīts, Ivars Ijaps un aplausi cepinātājiem Anete Konstē, Jānis Kronis, Edgars Bāliņš, Rudolfs Kukrēns, kuram ir vēl kāds paziņojums pirms mēs izklīstam. Uzmanību Rudolfam, Rudolf! Pirmkārt aplaudēja Jānim Skudzelim, vadītājs vēlreiz viss aplaudēja! Paldies. Bet ir notikusi tāda lieta, ka lampa būs nākamā, kad viss notiks. Šis ir pēdējais lampas pasākums, bet mēs pirms 9 gadiem sākām cepienu, Kronis un Jānis, abi Jāņi bišķi vēlāk, bet arī jau ilgi. Un mēs to visu sākām, jo mūs uzrunāja superīga producente vārdā Lelde Prūse, kas šeit lampā ņemās visus šos gadus kopā ar lampu. Un viņai tāpatās kā iespējams šim cepienu sastāvam šī ir pēdējā lampa, tāpēc ar skaļiem aplausiem mēs gribam pateikt lielu paldies Leldei Prūsei par visiem 9 lampām. Lelde, nāc uz skatuves! Lelde! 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 Gaidām, gaidām Leldi ar aplausiem! No paša pirmā gada daļa no lāpas Lelde Prūsē! Vēlreiz Lelde, visi! Paldies vēlreiz, dāmas kungs, paldies, lai jums kolosāls vakar turpinājums. Paldies!